darbiem tevi pie tevis jāparādās. Ja mums vienmēr galvā kaut kur, ja, kaut kur es laiku kāds viens saka, tu esi vainīgs, tu nedari to, tāpēc, ka tev nebūs tas, tāpēc, ka tu esi vainīgs par kaut kā, ja? Vai arī, teiksim, kaut kas pie tevis labs nenotiek, un tev iekšā kāds saka, runā, saka, nu, jā, tas tāpēc, ka tu esi tāds un tāds. Pie citiem jau notiek, citiem jau ir labāk, bet tev nav, tāpēc, ka tu esi tāds un tāds. Apsūdzētājs tevi runā. Un viņš bieži vien mūsos runā arī kristiešos skaļāk par Dieva balsi, un tas ir slikti. Un es šodien gribu teikt, man šodien tāds uzdevums no Dieva pateikt, neļauj apsūdzētājiem sevi apmelot un neļauj viņam tev aiztaisīt debesis priekš tevs ciet. Neļauj apsūdzētājiem. Tev ir jāpadzen viņš, tev jāpasaka, nē, tad, kad nāk šīs domas, saka, nē, es neesmu vainīgs, nē, nē, es neesmu vainīgs. Es gribu runāt ar Kristu. Es negribu runāt ar tevi apsūdzētāji, es gribu runāt ar Kristu. Tas nav tā, ka, teiksim, es gribētu runāt par to, kad var visu ko darīt, ko pat tavs saprāts un tava nu, domas saprot, ka tas nav labi, iet kādam iesist, kādam kaut ko atņemt, nē, es par to nerunāju, bet ir lietas, ja, ka tev iekšēt šis apsūdzētājs tā ir, vai tikai man tā reizēm ir ko. Jums tā nav, ja, jūs tādi nu, ļoti atdalīti priekš Dieva, ļoti svēti, jums vispār nav šis lietas, ja. Manī ir. Un zināt, ka šīs te lietas, šīs te, kad es ļaujos tam, ka es ļaujos tam apsūdzētāju balsī iet skaļāk, tas neļauj manā dzīvē parādīties Dieva vadībai. Es nevaru saņemt kaut ko. Mēs tikai, vēlns saka tā, tu nesaņem tāpēc, ka tu vakar kurnēji. Tu vakar vēl kaut ko. Jā, es kurnēju, bet Jēzus grib tikt vaļā no tā. Un tur jāsāk, bet Dievs man var izvest no tā laukā, Dievs, kamēr tu elpo, Dievs var tevi vest ārā. Tikai tev viena lieta, tev ir jāpasaka apsūdzētājām, nē! Un pat, ja es tur biju tāds un šāds vakar un šorīt un vēl kaut kāds, bet man ir glābējs. Man ir viens, kas ir atnācis man nevis tiesāt, jo visapkārt cilvēki mēs ir citu tiesējumi, vai tā nav? Ja? Mums ir iekšēna šī daba, šī tiesātāja daba. Un mēs tiesājam. Un mēs atkadamies, kad atveram Jāņa evaņģēlī 9. Nodaļu, un tur ir teikts, kad Jēzus gāja, viņš pirms tam tur daudz runāja par šīm lietām, bet to iepriekš jau nelasīšu, bet 9. Nodaļā viņš iet garām, un tur ir kāds neredzīgais, kas ir neredzīgs no dzimšanas. Ko saka neredzīgiem no dzimšanas? Tev jāsamierinās. Ko saka šāda neredzīgā bērna mātei? Tev jāsamierinās, jāmācās dzīvot, jāsadzīvo ar aklumu, saprot? Tev jāsadzīvo ar slimību, tev jāsadzīvo ar diabētu, teiksim, ja? Es vakar dzirdēju liecību. Sieviete viņai cik tie gadi jau, es nezinu tagad, nu nav jauna, nu, no Kijevas, no Ukrainas, vārds, no kaut kādas ciemata, viņa ciemata faktiski dzīvo. Un viņai bijis ir tad ir kaut kā, nu, pēc tēva nomiršanas, viņā sākuši parādīties tās pašas pazīmes, kas tēvam bijušas kaut kāds, nu, tur vairākiem ģimenes locekļiem. Tad spēcīgi parādās diabēts un ir nespēks, ir dažādas lietas, vai ne, un viņa spēcīgs zelts jau lieto un visu laiku mēra šo te daudzam cukuru asinīs. Un viņa vienkārši ir sagruvusis, un nu, viņa, nu kā viņa, nu neko nevar izdarīt, daktere neko nevar izdarīt, neko nevar izdarīt. Jāsamierinās. Jāmēr tas insulīna daudzums, un tur jācer kaut kas, un viss jāsamierinās. Bet viņa nonāca draudzē, viņa meklēja Dievu tomēr, viņa neapstājās pie tā. Viņa dzīvē kaut kādu vienu dienu ienāca cilvēks, un teica, braucam uz Bībeles koledžu, braucam uz Bībeles mācībām. Viņa aizbrauc uz veselu mēnesi, un tur nav tā vienkārši aizbrauc kaut kur tā kā, un tev tur ceļu apmaksā, un tev tur dzīvošana apmaksā, nē. Tur ir pašam jāaizbrauc, no kurienes tu esi. Un tur ir pašam jāsamaksā mēnesis par šīm mācībām, un tur vēl ir jāmaksā tev arī, ka tur kaut kur dzīvos droši, kaut ko ēdīs pats arī, ja? Bet viņa nolēma mainīt savu dzīvi, viņa nolēma investēt tajā. Mēs tik nenormāli daudzi investējam kaut kur citur, tikai ne garīgajā sfērā, bet tieši tur ir mūsu glābšana, tur ir mūsu dzīvība, tur ir mūsu kaut kāda dziedināšana, kaut kādas lietas, kas mūsu dzīvi pilnīgi var izmainīt. Un viņš ir nācis tāpēc šajā pasaulē, lai tā varētu notikt. Jo viņš ir atnācis un teicis, ka viņš nes šo, kā var latviski pateikt,
pilnību viņš nes. Viņš atnes dzīvību, ja, mēs sakam, Dievs Jēzus atnes, ja. Un un viņi tagad nonāk tajā koledžā, un tur ir arī kaut kāds lūkšanas un ir aizlūkšanas, un pēkšņi ir tēma, ka runā par šiem te lāstiem, kas nāk no paudzes paudzi, un, nu, dažādi vērtie lāsti varētu būt, un pēc tam ir lūkšana. Viņi, protams, iziet laukā uz aizlūkšanu, viņi iziet ar ļoti lielu cerību. Varbūt tā, nu, tas kaut kur tur bija cerība, kaut kur pārgāja ticībā, jo viņa jau bija parādījusi, viņa jau bija samaksājusi cenu. Viņa jau bija atbraukusi, viņa bija nolikusi veselu mēnesi priekš Dieva, viņa bija atlikusi visus darbus nost, es pat nezinu, kā viņai tur visām tam, teiksim, tev taču, tev jāatstāja mājas raizes. Tu, teiksim, šodien es atnācu uz šeien, ja? Un tagad es pieļauju, ka daudz un jums skatās tā, cik ilgi Ines runās, vai nebūs tik ilgi, ka tiem diviem līdz trījiem, ka tik nebūs tik ilgi, ko? Tā ir, ja? Tu zini, tavs sirds nav īsti gatava šiem brīnumiem. Ja? Tāpēc, ka tu neaugs, tu toks risināt savas problēmas. Bet tev vienreiz jāpēc, ka Dievs risina manējā. Atrisina ar mani tās lietas, kas man ir. Es negribu samierināties ar to. Un, un viņa šajā lūkšana laikā kaut kas ar viņu notika. Viņa kopš tās reizes. Viņai tagad viņai bija tas insulīna daudzums, nu, ļoti liels cipars pirms tam. Es neatceros, viņa rādīja tos papīrus, rādīja savas analīzes. Un pēc šīs koledžas viņai ir, nu, kas zina par kaut ko par insulīnu, viņai bija 4,5, 5, tas ļoti normāli, 6 ir normāli vēl. Viņai bija līdz 30 gāju augšā. Ja? Tad ir tādas lietas, kas notiek tavā galvā. Tev ir apsūdzētājs, ir kaut kādi demoniski spēki reizēm, kas ieiet, bet viņiem nevajag sadzīvot. Kristus ir tev devis iespēju, bet tev vajag drosmi iet pakaļ viņam. Un šeit, kas notiek? Šeit šis neredzīgais sēž, viņš ubago. Viņam ir speciāls apģērbs, neredzīga apģērbs. Nu, mums ir spieķis tikai, bet toreiz cilvēkiem bija apģērbs. Pēc apģērba varēja pateikt, ka viņš ir neredzīgais. Un ka viņš ubagoja kaut kur. Un Jēzus iet garām, tad viņa mācekli viņam jautā, rabi, kas ir grēkojis, viņš pats vai viņa vecāki, ka viņš neredzīgs piedzimis? Un tagad tu arī būtu domā par savām lietām. Nezinu, kurš ir grēkojis? Es grēkoju. Kāpēc man tā ir? Kāpēc citiem? Kāpēc man tā ir? Šis jautājums vienmēr cilvēkiem ir, vai ne? Kāpēc ar mani tieši tā, kā ir? Un tas tev it kā šis jautājums, tev it kā nostāda pret tiem, domā, a, kur tad tas Dievs ir? Bet sapat, viņš ir blakus tev. Bet viņš bija ar mācekļiem blakus. Un mācekļi arī, viņi ir tādi paši cilvēki, kā, kurš ir grēkojis? Viņi vienkārši zināt. Viņiem nav vispār jautājumu, ka citādāk varētu būt. Vienkārši grēkos, bet cilvēks ir slims. Nu, it kā tas secinājums tāds ir, tā kā, nu, grēks nes nāvi, grēks nes slimību. Bet tu esi citādāks. Tu esi saticis Kristu. Un ja Kristus tevi kaut kur blakām, viņa gaisma, mēs iedējām tikai, ja? Cauri tumsai tava gaisma spīd. Pat tumsa te apkārt, bet ir gaisma. Un viņš tagad, ko viņš saka viņiem? Viņš saka, ne viņš grēkojas, ne viņa vecāki, bet Dieva darbiem vajag parādīties pie viņa. Tas nav jāsaprot tā. Pa priekšu pateic Dievs tev slimu, ja? Un pēc tam viņš tev, nu, lai tādu šovu uztaisīja, tad jau dziedinās tagad, ja? Ne tā. Jā, patiešām ir bijuši grēki. Jā, patiešām cilvēki ir dzīvojuši bez Dieva. Jā, patiešām viņi ir bijuši velna vara un velns, ko grib. Viņš grib aplopīt, nozakt un nogalināt. Viņš to grib visu, ja, un tu esi bijis viņu varā, bet tu esi saticis Kristu. Ļauj tai varai pāriet Kristus rokā tavā dzīvē. Viņš saka, Dieva darbi pie viņai parādīties. Ja tev ir kaut kādas kaites, un tev ir diagnozes, ka citādi nebūs, es tev šodien gribu pateikt, nezaudē cerību. Un to tev nevar neviens cits ielikt iekšā, un ar varu ielikt tevi nevar. Tev pašam ir katru mīļu briedi tev šī te cerība, kas varbūt kaut kāds mazs stariņš tik tev ir. Tev ir, jāsaka, nē, es cerēšu uz to kungu, ka viņš man dziedinās, es cerēšu, ka vienu dienu es iešu tur, kur Jēzu var satikt, tur, kur Jēzus ir daudz. Kur ir Jēzus daudz? Krogā? Nē. Pudelē? Nē. Narkotikās? Nē. Viņš ir sava tēva namā visvairāk. Ja tā padomā, ja? Viņš ir savos bērnos visvairāk. Un viņš grib dziedināt.
Bet tur ir dažādas lietas. Mēs it kā gribētu, lai Dievs mūs ziedina tā, nu tā, ar varu tā kā. Bet mums pat pie daktera tā nav vai ne, tad šo nevar ar varu operēt, pareizi. Tev, nu, ir kaut kādas sarunas ar daktera, pareizi. Tu pats ej pie viņa, vai ne? Nu, tad šeit kas ir? Viņi pienaukš pie viņa klāt. Un viņš tagad saka, tad jāparādās šiem Dieva darbiem. Un viņš saka par sevi tagad, Jēzus. Man nākas strādāt tā darbus, kas mani sūtīs. Kamēr ir diena, nākas nakts, kad neviens nevar strādāt. Kamēr es esmu pasaulē, es esmu pasaules gaisma. To sacīs viņš spļāva zemē, taisīja no siekalām svaidāmo, uzlika to uz svaidām, šo svaidāmo uz viņa acīm. Un sacīja viņam, ej, mazgājies zilos dīķī. Tulkojumā tas ir sūtītais. Sūtītais viņu valodā nozīmē arī vārdu apustulis. Tas ir tā, ka, kāpēc mēs saucam savu vecāko mācītāju Aleksu Leģevu par sūtīto, par apustulu. Tāpēc, ka viņš ir atsūtīts uz Latviju. Nevis tāpēc, ka viņš ir kaut kāds šausmīgi, tur labāks par citiem, vēl kaut kāds. Viņš ir atsūtīts, Dieva sūtīts uz Latviju. Viņš ir piedzimis pēc Dieva gribas Kazahstānā, Almātā, un pēc Dieva gribas ir atsūtīts uz šeien. Tad viņš gāja uz šo dīķi. Kas tad ir apustuļu dīķis, ja domājies? Un viņš tad viņš aizgāja, mazgājās un pārnāca redzīgs. Interesanti, apustuļu dīķis, ja tā padomā. Viņš pateica pie tā, kas ir sūtīts, vai ne? Ko nozīmē mazgāties? Nu, varētu teikt, tas pats tā kā iegrimt tajā visā, ja? Piesūkties ar to, ja? Tāpēc, ja tu gribi cīnīties ar šo tumsu, ko tev, kas nāk līdz no kaut kuriens, kas tev ir, ja nevajag padoties, vajag pateikt, nē, es cīnīšos, nē. Nē, pasaka 100 reizes, pasaka savai diagnozē, nē. Katru dienu pasaka vismaz 100 reizes, pasaka nē. Nē diabetam, nē diabetam, nē diabetam, nē, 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 es atsakos, Dieva darbi pie mani parādīsies. Paņem šo rakstiet un šādu lūdzu. Nē, Dieva gaisma nāk. Man ir Dievs tuvu, Kristus dziedina, man tikai jāsāk pa īstam ticēt. Man tikai jābūt vietā, kur ir zilos dīķis, tur, kur ir daudz pravietojumu. Tur, kur cilvēki tic daudz apkārt. Man ir jāiegrimstē, man ir jāzina mācība, man ir jāmācās, man ir jādzird. Man ir ticība jāpieaudzina. Kādā veidā? Jādzird vārds. Un es gribu teikt, ka viņš grib palīdzēt ne tikai slimībās. Dievs grib palīdzēt visur. Tu esi jaunā darbā, tu nezini, kā darīt. Tev jāiegrimst, tev jāļaujas tajā, kad Dievs tev vēt, tev jāprasa Jēzus un tev jābūt šīm sarunām ar viņu. Ir kaut kāda cilvēka, ko viņš sūtīs pie tevs un tev jānovērtē. Nevajag teikt, nepieņemšu. Šis aklais dzirdēja mācekļa un Jēzus sarunas savstarpējās. Un viņš dzirdēja, beidzot, viņu visu laiku nosodīja. Ai, tas ir grēkā dzimts, tiem vecāki grēkojuši. Tas ir no grēka dzimtas, redz, kā viņš aklis piedzims. Tas ir lāsts tajai ģimenei. Un pēkšņi viņš dzird sarunu, ka nē, nē, izrādās, ka nē, ka Dieva darbiem, viņš tiklausīja to pēdējo. Dieva darbiem pie manis jāparādās. Dieva darbiem pie manis jāparādās. Un viņš vairs nepieņem apsūdzību, saprot? Ja tu lasīsi šo nodeļu līdz galam, tur vēl viņš iet pie kaimiņiem, un tur atkal netic neviens. Kā tas var būt vispār, ja? Un tās visas sarunas tur pēc tam, un tur ir farizē, un tur ir šie rakstumācītāji, viņi nevar vienkārši, viņi nevar saprast, kā tas tā, kā viens varēja nesamierināties ar to. Bet tieši tad, kad tu nostājies cīņā pret, tad atnāk, nevis tā, no Jēzus, kur viņš ir, viņš nedziedinē man. Dažkārt ir tā, ka cilvēks tā kā pēkšņi atnāk, no kaut kurienes kaut kas. Bet ja tā padomā, iekšienē tev, ja tu tā panalizēsi sev, vai tas cilvēks, pie kā ir atnākuši kaut kādu Dievu brīnu, mēs teiksim, zinu par to, ka man šī smēķēšana aizgāja. Tā jau nebija, ka es nemaz negribētu, tad atnāca ar varu Dievs man kaut ko uzbāzīšu. Nē, man pirms tam bija, ka es jau sāku meklēt Dievu, es jau sāku klausīties Dievu klāpums, es ar cigareti rokā lasīju Bībeli, es kaut ko meklēju, man nāca tāds dumpis pret to pasauli, pret to savu verdzību, man nāca dumpis virsū. Es gribu, nē, vai tāpat tiešām nav izējis. Bet, un es sāku lasīt, un Kristus apgalvo savā vārdā, kad ir izē, ka viņš ir izē, ka viņš ir ceļš, ka viņš ir atvērtās durvis. Un
es to cerību lēnām audzināju. Un tad atnāca jau moments, kad es biju zilos dīķi, un tas bija jaunās paudzes konferences. Gatavošu sev šādām drietām. Gatavošu sev svētdienam. Obligāti nevajag konferences, saproties? Tev pašam jāatnāk uz to vietu, kur Kristus tiekās ar cilvēkiem. Tādam, kas augs un kas saka nē slimībai. Nē. Lai gan visa pasaule saka samierinies. Ja? Un ko es jau teicu, šī sieviete, viņa pilnīgi brīva ir. Pilnīgi brīva no tā visa. Kā tas notika? Vot bet zālē, bet kā atnāca, tā aizgāja. Ja? Šodien Dievs tev runā. Nepieņem apsūdzību. Apsūdzētājs joprojām runā. Tu kļūp par divu bērnu, bet viņš joprojām runā. Viņam arī ir vārdu brīvība, saproti? Tāpat, ka mums Latvijā. Visi runā kaut ko, ja? Nevienam nevar aizbāst to muti. Jautājums, kam tu noticēsi? Tāpēc es vairāk starp tiem cilvēkiem, kas runā par ticību. Lai nav tā, ka tu satiecies ar kristiešiem un beigās es runāju par visu kaut ko. Par cenām veikalā, par lupatām, kur var nopikt kādā internetu portālā, kur var kaut kādas tur mašīnas nopikt, kur var, nezinu, smuku leduskapi dabūt un vēl kaut ko, kaimiņu saprunāt. Parunā. Nu, tu arī var parunāt. Tu jau neesi galīgi tāds, ka tu neko neesi par tādām lietu runāt. Bet lai tavā tajā runā būtu arī vieta Kristum. Lai ir kaut kas arī parunāt. Bet, zini, es vakar lasīju vārdu. Es redzēju dievkalpojumu. Nu, protams, ja tu neesi nelasījis, nedzirdējis, tu esi tikai tām raizēm bijis, tikai ar lupatām tavu galvu ir pilna, tikai ar raizēm, tu nevarēsi neko parunāt. Jo tu vispār nav galvā tas iekšā. Bet kā tad Kristus ies pie teviem? Tu jau vispār negrib viņu. Tu neprasi viņu. Tu meklē palīdzību visur, tikai ne pie Kristus pa īstam. Jo tur ir jānomet maska. Tur ir jāizdērbas garīgi viņai priekšā. Tur ir jāiet un jāpiesūcas ar šo labo ziņu. Ja? Mums tas reiziem negribas. Mēs tā kā gribētu, lai tas tā pats no sevis notiek. Šis vīrs, es ticu, ka viņš gaidīgi. Viņš gaida, viņš nebija samierināsies galam. Un tad, kad viņš dzirdēja šo te vārdu, ka pie viņa jāparādās Dieva darbiem, viņš teica, jā, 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 kā tas var notikt, jā. Un tikko viņam Kristus teica, nu, es domāju, labi, ka viņš tajā brīdī vēl bija aklos, kad Kristus tur spļāva, tur uz tais smiltīs, ja? Viņš tā kā īsti nesaprata, ko viņam tur, ko tur, viņš domāja, kaut kāda baigi dārgā smēre, tagad kaut kāda debesu ziedi viņam uz acīm, tur, aļies, vienkārši, nu tā, savāc viss sieklas, cik no viņam tur bija, un iespļāva. Viņš ir, ko viņš tur grib parādīt, ka ne jau tas, bet, nu, šim te neredzīgiem viņam vajadzēja kaut kādu, nu, nu, ticības kaut kā tāda, kur, nu, lai tā ticība, tā kā, ka viņam var kaut ko smērēt, tā kā saprot, ja? Bet, principā, ne jau tas dziedināja tas, ka viņš noticēja, ka viņš var tikt dziedināts. Un viņam uzsmērēja šos te dubļus, teiksim tā. Un iedomājies, ko vispār tie mācekļi tajā brīdī domāja? Var jau būt, ka viņi vienmēr atkārto šos pļāvienus, kad bija kāds neredzīgais, es nezinu. Bet, nu, ja tas varbūt tas svētais Jēzus pļāvienus, varbūt tā viņi kaut kā domāja, ja? Bet viņš aizgāja, un viņš tālāk, viņš sāka darīt to, ko viņam saka. Viņš aizgāja uz šo dīķi, uz šo sūtītā dīķi. Viņš, Dievs ir kaut kur sūta. Bet sūtīties ir apustuls. Un apustuls ir tas, kurš ir sūtīts no Dieva sludināt vēsti. Tev jādzird vēsts. Lai tu tev dziedināts, lai tavas problēmas dzīvē mainītos, lai tu nebūtu, jo dzīvākiem reizim tā viņš visu laiku uz riņķi, kā mammai gājas, tā vecstēvām gājas, tā vēl kaut kam gājas, tev jāpasaka, nē, ar mani tas beigsies. Un tu nedrīkst tā, lai tā samierināšos. Nevajag samierināties. Nevajag. Varbūt būs cilvēki šeit šodien, kuri šodien jau kaut ko saņems. Bet es gribu teikt, kad kaut kāds dziedināšanas moments sākas, šī sēkla, ko es tagad sēju, otrdien šeit, šajā pašā zālē, studinās Orens, mācītais Orens no Izraels. Atkal es gribētu teikt, viņš nav Dievs, bet viņš ir sūtītais. Saprot? Viņš ir sūtītais. Nevajag cilvēku celt pārāk augstu, bet tev jāzina, ka Dievs tavā dzīvē sūta kaut kādus cilvēkus. Kaut kādas iespējas. Tev bija iespēja piekdienu aizbraukt uz Kurzemes lūkšanu. Tur bija daudz
sūtīto. Tur bija vesels nevis dīķis, tur bija tāda maz jūriņa. Tur vajadzēja būt. Tāpēc, ka Kristus tur, ja tu tici tam, ka Kristus ir tur, kur ir lūkšanas, ka viņš saka, lūkšanams, es ceļu lūkšanams zemē, šīs zemes. Viņam vajag lūkšanas. Tāpat nenotiek nekas. Lūkšanas vajag. Te varētu daudz un dikti runāt par šīm te lietām, bet mēs redzam, ka te viņš ir tālāk rakstīts, ir, ka ir mazgājis, viņš aizgāja, numazgājās, ja? Un pārnāca redzīgs. Šī sieviete aizbrauca uz koledžu, uz Bibles koledžu, atnāca redzīgi. Tu gribi drusku labāk redzēt, nāca piekdienās, tērē laiku, ziedo savu laiku, nāca piekdienās un mācies Dieva likuma pamatu, lai tu izprastu labāk, lai tu bišķi būtu vairāk, tev bišķi vairāk būtu iekšā ticības. Kas ir kas un kāpēc? Kas grib mācīties šos pamatus? Katru piekdienas vakar tas notiek. No pus septiņiem līdz kādiem astoņiem. Nu, varbūt kādreiz uz vēlāk. Ja tev ir internets un tu nevar tikt šurpu, tad sarunā ar Kati. Un mums tas notiek arī mēs par cik arī vienlaicīgi mācāmies gan Ventspilī, gan Kuldīgā caur Skype. Tur var pieslēgties vēl klāt. Bet labāk, ka tu būtu šeit. Tas ir svarīgi. Bet ja tu nevar, teiksim, kā kuldīznieku, un teiksim, vai tu, teiksim, kaut kur dzīvo tālāk, tad tas būtu normāli, ka tu, teiksim, es arī gribu šīs zināšanas, un tu pieslēdzies klāt. Tu kļūsi redzīgāks, dzirdīgāks, jūtīgāks pret Kristu. Tu dzirdēsi, ka viņš runā. Un tad kaimiņi un citi, kas viņu iepriekš bija redzējuši, ka kā viņš ubagojas, sacīja, vai šis nav tas, kas sēdēja un ubagoja? Viņš bija ubags. Viņš nekas nebija. Pēc tam mēs redzam, ka viņš tur sāk staigāt apkārt un viņam sāk prasīt visu, lietas, es būtu visu, neiešu tam visam cauri šoreiz. Bet es gribu pateikt, ka beigās, es gribu, lai tu šo nodaļu izlasi. Ja tu gribi, ja tev ir, ja tu gribi pacelt cīņu sevi, tad lasi, lūdzu, lai svētais gars tev atklāja. Tev ir jāsaka, pirms tu lasi šo nodaļu, tev jāsaka, tu gudrības un atklāsums gars, atklāj man. Atklāj man. Bet tur ir tālāk teikts. Ka viņš gāja un viņš visu laiku apliecināja to, ko Dievs ar viņu izdarījis. Viņš neklusēja. Viņš bija kļuvis par evaņģelistu, var teikt, par liecinieku. Un pašās beigās, nu, tur ir tādi vārdi. Viņš tur, viņš iztēp cilvēkiem sabiedrībā, kur visu laiku noliedz šo spēku. Visu laiku saka, ka Kristus arī grēcinieks. Un kā tad ar viņu var parādīties tāds, ka tas nav ticams, tā kā viņi tagad tic, bet tā kā noliedz. Un kad tāds cilvēks, ja tu esi tādā sabiedrībā visu laiku, kur Kristu noliedz, tev arī zūd ticība kaut kādā jomā, ja? Reizēm. Man interesanti beigās, ka šeit beigās, kad jau nu, viņš tur izgājis cauri visām tām sarunām, viņš tur ir mēģinājis liecināt, un tā viņi tur noliedz visu laiku un saka, nu, tāds nepatiesas vārds par Kristu. Bet tajā pašā laikā viņš tā kā, tur visādas sarunas ir, nu, tur tie rakstu mācītāji, viņš saprot, ja viņš nebūtu no Dieva, tad viņš neko nevarētu izdarīt. Arī tādas sarunas, protams, bija. Bet tomēr bija daudz arī dzirdams, ka viņš ir grēcinieks. Šī apsūdzība. Un tad tālāk. Viņi izzina ārā viņu, tie, kas viņu sarunājas. Viņi beigās saka, ej ārā. Ziniet, kā mums ir kristiešiem kādreiz? Ja tu gribi tikt vaļā no kāda cilvēka, nu, vai tev teiksim, tu gribi beigt to sarunu, vai tu gribi kaut kā iet projām, un tur, tev vienkārši jāsāk runāt par ticības lietām. Ja sāks runāt par ticības lietām, no tev gribas tikt vaļā. Var tas cilvēks pats aizies, jo viņš nespēja klausīties to. Viņam nepatīk klausīties. Te arī daudz par to, ka nespēja viņa klausīties. Te ir Kristus, jūs nespējat klausīties. Ja jūs būtu mana tēva bērni, nu tad, ja jūs būtu mana tēva, jūs klausītos Kristu, jūs gribētu, jums patiktu, bet jūs negribat klausīties. Tad mums vēl ir no šī melu tēva daudz, kas iekšā mums nepatīk kaut kas, ja? Un te arī ir, te viņi beigās, viņi runā, beigās viņš pasaka, tā, ja viņš nebūtu no Dieva, viņš nevarētu to izdarīt. Bet tie viņam atbildēja, tu visi esi grēkos dzimis, atkal viņa atbildi. Un tu mūs gribi mācīt, un tie viņi izdzina ārā. Cilvēks, kas atnāca pie Kristus, ka viņi notikuši brīnumu, ka viņš liecina, arī bieži tā ir. Tev atgādina, kas tu biji.
A tu pīpēji, a tu dzēri, a tu gāji kompānijās. Ja? Un ko tu var pateikt? Un viņš tad viņu izdzena ārā, bet tieši tad, kad viņu izdzena ārā no šīs sabiedrības, redz, tajā brīdī, kad viņš bija tajā sabiedrībā, viņš mēģināja, viņš sludināja, tajā brīdī viņš vienkārši to ticību apliecināja, bet tur Kristus tā kā ar viņu tā kā nerunāja. Bet tikko viņš bija ārā, Kristus ir klāt uzreiz. Un Kristus ar viņu sāk runāt. Un Kristus jūt, ka viņš tikai zaudēs nedaudz ticību laikam ir. Un viņš saka, vai tu tici cilvēka dēlam? Un tas atbildē, kungs, kurš tas ir? Ak, Dievs, viņš tikko sludināja pats, kas tas ir. Viņš tikko aizstāvē viņa. Un pēkšņi viņam atklāt dzīvē moments, tā, visas tās apkārtējās runas, tā sabiedrība, zināt, kā ir teikts ar Dievu vārdā, kad slikta sabiedrība saboja labu tikumu. Nu, tas arī noticis ir. Viņš bija tajā sabiedrībā, viņš bija diezgan pavājuši. Tāpēc mums ir ļoti bieži, mums ir jābūt tur, kur ir daudz ticīgo, tur, kur ir daudz sūtīto. Mums ir jāsņem spēks, tas zilos dīķi, jāpamērcās atkal. Ja? Viņš pēkšņi saka, kurš tas ir, lai es varētu viņam ticēt. Jēzus viņam sacīja, tu esi viņu redzējis. Ko? Tu atvēri acis un pirmais, ko ieraudzīt, tas bija Jēzus priekšā viņam, vai ne? Lai es varētu, tad tu esi viņu redzējis. Kas ar tevi runā, tas ir viņš. Viņš teica, es ticu, kungs, un to pielūdze. Jāparunā ar Dievu. Ir jāparunā ar viņu. Ir jāparunā ar viņu. Ar kungu ir jāparunā. Ticība ir jāatjauno. Vārds ir jāpalasa. Jābūt starp cilvēkiem, kas tic. Tu nevar būt visu laiku starp tiem, kas netic. Viņi nostīs tavu ticību arī gar zem. Un tu arī beigās pasīsi, kur ir Dievs, kas vispār. Jā, varbūt jā, jāsamierinās ar to. Nu jā, dakters teica, ka jāsamierinās, internetu lapā es lasīju, ka jāsamierinās, žurnālā Ieva es lasīju, ka jāsamierinās, žurnālā avīzēnē, žurnāls, kas jauns tur arī brāksīs, ka jāsamierinās, nu visur taču dziednieku avīzi palasīt, tur arī jāsamierinās, visur jāsamierinās, varbūt patiešām jāsamierinās ar savu slimību. Bet Kristus saka, nē, nevajag samierināties. Viņš saka, es tev nenosodu. Tu neesi notiesāts, bet tev nav tādā lietā jābūt. Tev nav tādā lietā tavā dzīvē jābūt. Viņš saka, uz tiesu es esmu nācis šinī pasaulē, lai tie, kas neredz, kļūst redzīgi. Un tie, kas redz, akli. Un tu viņš tālāk paskaro, kāpēc. Nevis tur neiet runa par tādu miesīgu aklu, bet par garīgu. Un te ir viena lieta. To dzirdēja daži farizeji, kas bija pie viņa un sacīja viņam, mēs taču neesam akli. Jēzus viņiem atbildēja, ja jūs būtu akli, jums nebūtu grēka. Kā tas ir? Ja cilvēks pats atzīst, ka viņš ir aklis, ka viņš kaut ko neredz, ka viņam vajag kungu, ka viņam vajag palīgu, ka viņš pats nevar tikt galā, bet viņš ir ļoti paties, viņš pilnībā noliek visu savu dzīvi Dievu priekšā, viņš grib vadīt, viņš tikai nevar pats. Tad tu esi aklis un tev vajag vadītājiem, tev vajag gaismu. Bet ja tu saki, ka tu visu zini un tu nedari, tad tu esi aklis pa īstam. Tad tu tik domā, ka tu redzi, vai ne? Viņš saka, ja jums nebūtu grēka, ja jūs būtu akli, jums nebūtu grēka. Bet tagad jūs sakāt, mēs redzam, tāpēc jūsu grēks paliek. Viņi paši redz. Viņi paši visu zina. Un tas ir tas lielākais tas grēks, šī nepareizība, ka mēs neejam pakaļ, ka mēs nemeklējam Dievu savā dzīvē. Un mēs domājam, ka mēs redzam visu. Tur pirms tam, ja tu lasīsi, tur vēl ir, viņi tur runājās, un tur ir šī lieta, ja viņi visu redz, viņi visu zina, un viņi visu redz, zina, tas ir grēkojas, un tas nav grēkojas, un tas ir tā, un tas ir šā, un vēl kaut kā. Bet Kristus atnāca ir apžēlot. Viņš saka, pat ja tu esi tāds, bet nāc griezies pie manas. Mēs kopā varam tikt ārā no turienes. Mēs kopā varam tikt ārā no turienes. Nevajag tajā palikt. Nepaliec tajā. Mēs bieži vien, arī tad, kad esam kristieši, un dažkārt tas ir tad, kad patiešām jau vairākas gadus tu esi tajā, tu tā kā kaut kādu līmeni sasniedz, un tālāk tā kā nevajag tā kā iet. Tā kā kaut cik normāli ir, un tu tāds vergs bijis, esi, un bija pavisam slikti, un nu tev tagad tā kā bišķi labāk palicis, vai ne? Kaut kādā materiālā ziņā, kaut kādā varbūt ar veselību, kaut kā, nu, ciešams, kā saka. Bet Jēzus saka, nevajag ciest. Es gribu, lai tu būtu patiešām brīvs, līdz galam. Jo, ko Dievu dāvis atbrīvot, tas patiesi ir brīvs. Ja?
Viņš saka, nepaļaujies uz pasauli. Neesi kā akls. Neesi kā vergs šajā pasaulē. Cilvēks ir radīts attiecībām ar Dievu. Ja tu nāks uz semināru, tu redzēsi. Cilvēks nav radīts vergošanai. Ne atkarību vergošanai, ne slimību vergošanai, ne darba vergošanai. Tām cilvēks nav radīts. Tas viss ir, jā, tās ir lāstas sekas. Gan tas, ka mēs ļaujamies šiem slimībām, nu kā, nu tev viņi ir, tu nevar nosodīt cilvēku par to, ka viņš tur kaut kas nenotiek. Bet tev ir jābūt tam cilvēkam, ja tu esi Dieva cilvēks. Tu nevar pieklāt un teikt, tu zini, jā, nu viņš tur, jā, nu viņš tur, tur tā un tā, viņš tur, tur tāds un šāds, nu tāds slimie viņam turās. Ja mēs esam Dieva cilvēki, mums vienmēr šim cilvēkam otram jāpieklāt un jāsaka ir, es esmu sūtītais. Dieva darbiem pie tevis jāparādās. Dievu darbiem pie tevis jāparādās. Ja tu vairāk te runās, tu pats ticēsi savai dzīvei arī vairāk, ja? Dievs izmanto, mēs uzlikšu rokas. Un tev sātans teiks iekšā, nu jā, te iedomājies tā, tu uzlikšu rokas, tev kāds te dziedināsies, tu jau neesi Kristus. Bet nav Bībelē teicis, ka mums jābūt kā kristiem. Tev jāuzliek rokas un tev jāpalaiž svētais garsts ar sevi caurus to cilvēku. Tev jābūt tik gribai, lai pie šī cilvēka parādās Dievu darbi, saproti? Varbūt pēc pie tevis paša nebūs parādījušies kaut kādā jomā tie Dievu darbi, saproti, ja? Tu pats vēl nebūsi saņēmis, tu nebūsi sagaidījis savu sūtīto, bet tu vienkārši nebūsi paklausīgi aizgājis uz kaut kādu dīķi, kur tev bija jāiet. Tu neaizbrauks uz kaut kādu konferenci, tu redzi, kaut kas jādara mājās vairāk. Jā? Tas bija svarīgāk. Tev vienmēr izvēle. Kas ir svarīgāk? Kas ir pirmkārt tavā dzīvē? Ar ko tu gribi tikt galā? Kurs ir tavs kaujas? Kur Dievs, lai nāk tev palīgā tavās kaujās? Un ja mēs paskatāmies Jesais 3 nodaļu, divas lietas es tikai gribu šodien runāt. Tur ir Pateikšu, tu ir rakstiet. 18. Pants. Tie ir interesanti, ko saka Jesajā. Taču tas kungs gaida jūs apžēlot. Viņš tāpat, ka pie šī aklā visu laiku viņš mums ir klāt. Bet mums ir problēma. Mēs varam būt akli kaut kādā ziņā, bet mums ir jāgrib, lai mūs kā, lai Kristus mūs atbrīva šo te sajūtu, nevajag nolikt nost, saproti? Te notiek. Šajā nodaļā lasīsiet šo nodaļu, tur praktiski visa nodaļa ir par to, kad sākas ar to, kad pats sākums ir, kā viņš saka, vai dumpīgiem dēliem, saka kungs, ka tie dara ne pēc mana padoma, ka tie līkst ne pēc mana gara, krādami grēku pie grēka. Tad kas ir grēks? Ka negriežās pie tā kunga, negriežās pie Dieva, nepras viņam. Un cilvēks iet nepareizā mērķī. Grēks ir tas, ka tu aizies uz nepareizu mērķi. Tu iet tur, kur tev nevajadzēja būt. Šī 18. Pantā ir teikts, taču kungs gaida jūs apžēlot, tad ko apžēlot? Nu, pat ja tu esi bijis nepareizs, pat ja bijis grēks, pat ja bijis vēl kaut kas, un, protams, tam jāsekoja tā kā sodam, un vēlns tikai to vien gaida, ka tu samierināsies, ka tu negriezīsies pie Kristu, viņš gaida, ka tu nemēģinās nožēlot to, viņš gaida, ka tu neatklāsies Dievu priekšā, viņš gaida, ka tu nerunās ar Kristu, viņš gaida, ka tu samierināsies, un tad viņš izpildīs to, ko viņš grib. Viņš piepildīs tavā dzīvē, ko tu pat negribi. Ja durvis ir vaļā priekš viņa, tu sevi tu jūties kā sodītais, tad tu saņems arī. Ja. Tad šī vainas sajūta aizstājas ar ciet mums Dieva darbus mūsu dzīvē, saproti? Bet te teica, taču kungs gaida jūs apžēlot, tādēļ viņš ceļas, lai būtu jums žēlsirdīgs, jo kungs ir taisnas tiesas Dievs, svētīti visi, kas cer uz viņu. Šis aklais viņš cerēja. Šī sieviete, kas brauc uz Bībeles skolu, viņa cerēja. Saprot? Nepalaid to cerību. Nesamierinies ar to tumsu savā dzīvē. Nesamierinies ar savu aklumu vai slimību vai, nezinu, kaut kādu bezdarbu vai vēl kas ir tavā dzīvē varētu būt. Un te teikt, Ciāna tauta, kas mīti Jeruzālamē, raudāt tev nebūs jāraud. Žēlot viņš žēlos. Kad žēlos? Un te ir, kad tu klieksi. Citā tulkojumā teica, ka tu pacelsi savu balsi. Vai jālūdz klusu sevī? Te ir teicis, ka tu klieksi. Tikko sadzirdēs, tūdaļ atbildēs. Kungs jums dos. Ja? Un tālāk tur ir. Tur ir teicis, ka gan tur sērumais un tam līdzīgi, bet skolotājs būs dots. Tas, kas ved. Tas, kas māca. Ja tu klieksi, ja tu pacels savu balsi, ja tu meklēsi šo izeju, tad
jāsaka, Dievs visu laiku gaida. Bet tas apsūdzētais ar to, tev reizēm jāpasaka, tev pašiem jāpasaka, nē. Nē. Kristus ir pateicis, ka viņš nav atnācis apsūdzēt tādā veidā mūs. Viņš ir nācis, lai atbrīvot mūs. Viņš nav tas, kurš apsūdzēs mūs. Viņš ir vienīgais uz šīs zemes, kas mūs neapsūdzēs, saprotiet? Viņa gars ir šīs zemes, un viņš neapsūdz mūs. Pat, ja mēs esam nezinu kādi, pat, ja cilvēks ir vislielākais tur laupītais, tur pat, nezinu, tur šitais te, kas nogalina cilvēks, jā, tas, nu. Slepkava nevar atrast, jā, vārdu. Jā, mēs zinām, ka laupītais blakus viņam, viņš es tur būs ar mani kopā. Blakus krustos, ka viņi tur bija, ja? Tu varbūt nezinu kāds, bet tev jābūt būt citādākam. Ja mēs zinām, mēs mācītāji Mārts Jencīti. Un viņš bija šausmīgs cilvēks. Un 14 gadus māte cerēja un lūdza par viņu. Lai Kristus neaiziet no viņa projām, lai viņš satiek Kristu. Viņš muka no Kristus. Viņš darīja visu kaut ko. Bet viņam glābēs, es laik bija klāt. Un vienu dienu viņš aizgāja cietumā uz tualeti. Un tur uz naglas. Viens no šāda evaņģēlija lapiņām. Es neatceros, kuras evaņģēlijas tas bija. Viņam bija doti evaņģēlija. Viņa mama un mama bija devušas runājuši. Viņš nebija dzirdējis. Viņš nebija gatavs dzirdēt kaut ko. Viņš staigē kā šis ubaks, kā šis neredzīgais ubaks. Viņš staigē tikai nu, kā narkomāns, kā laupītais, kā cietumnieks. Viņš staigē pa šo dzīvi. Un cik viņam tie gadiņi bija, tur viņš nebija jauns cilvēks. Viņš tagad jauns vēl. Ja? Ka viņš nevarēja uz otro stāvu uzkāpt bez divreiz apstāšanās. Kāds stāvoklis viņa ķermenī bija. Iedomājies, ka Dievs visu to var atdziedināt. Bet vienu dienu viņš izlasīja to vārdu. Un pēkši tajā bezizējā, ka viņš gribēja mirt nevis dzīvot, ka viņš nevarēja nomirt, viņš bija sācis lūgt to nezināmo Dievu, lai ļauj viņam nomirt. Viņš izlasīja vārdu, ka ir glābējis. Un viņš pēkši sadzirdētais savās briesmās to. Un viņš pateica, jā, es esmu narkomāns, jā, es esmu daudz darījis pār savai dimenei, jā, es esmu aplaupījis cilvēku somiņus un visu kaut ko tur darījis, lai es nopietu šis narkotikas, es esmu darījis cilvēkiem pār, es esmu slikts cilvēks, bet varbūt tomēr man var kāds piedot un glābt. Jo es domāju, ka viņš neticēja, ka viņam māte piedot vai kāds, viņš bija tik daudz izdarījis. Ja? Tevs mums iespēja būt apžēlotiem, pat ja mēs neesam tik labi. Un labi tajā momentā, kad viņu tikties, lai viņu atnāk viņu palīdzību, mums jābūt atklātiem, jā, es tas esmu. Ja tu palasīsi šeit, ir tas aklais, ka viņam teica, kur tad ir tas ubaks, kas te bija? Vai tad, nē, šis laikam tikai līdzīgs viņam ir, nu viņš par cik viņš redz jau. Un tad šis bijušais neredzīgais, bijušais ubaks teica, es tas esmu. Viņš nekaunējās no tās vecās savas statūtas, saprotiet? Tas tā kā šodien Jencīts sāst, es tas biju. Ja tu esi ticis ārā no turienes pa īstam, un tev vairs nevelk atpakaļ tā dzīve, un tu vairs to negribi būt, tad pateik, es biju. Es biju. Un tas ir beidzies. Tagad viss ir jauns. Paņem no savu apsūdzētāju. Šeit iesaist grāmatas 3. nodaļā sākumā ir teikts par to, par cilvēku, kuru Dievs sava vārda nosaucis vienā tulkumā var pat par melkuli. Jo šis cilvēks, es saprotu, ka tas ir cilvēks, kas zina viņu tomēr Dievu, un tomēr viņš meklē palīdzību citur. Tāpēc es šodien runāju uz kādu cilvēku, varbūt ne uz vienu, tu esi kristiets, tev kaut kāda problēma ir. Un tu mēģini šo problēmu risināt nevis dievnamā un nevis dziļi dievā, bet tu esi tā iegājis tajā visā ritenī, ka tu meklē ārpusē Ēģiptē. Tur varbūt Dievs tev aizsūtīs uz kaut kurien pie kāda kaut kur, bet tev jābūt attiecībā ar viņu, ka viņš tevi sūta. Tev jāzina, kur ir tas zilo dīķis, kur tev jāiemērcās, lai tu iznāk tārā citādāks. Šodien nomet nos to visu. Meklē tur, kur ir, jo Dievs gaida, kā viņš gaida? Šī tad, kad tu klieksi. Šī, kas vēl neesmu dzirdējis tavu balsi. Kad tu klieksi uz mani. Kad tu patiešām meklēsi palīdzību pie manis. Tad var Kristus kaut ko palīdzēt. Jo mēs esam tā, nu, es tur, jā, man par mani tur aizlūdzu, te man to iemeta, to es iemetu zīmīt vienreiz, un tā, un, bet vispār viss tavs dzīves laiks, principā, piepildīts ar kaut ko citur. Un kur tad ir tas Dievs? Un tas šis jautājums, kur ir tas Dievs? Bet tas tev aizslēdz debesu ciet, ka tu vairs neceri. Tav šīs atsaušanās pret.
Tas ir vecais tēvs, melu tēvs, kas tevi paceļās, jo viņš ir. Kur tad viņš ir? Viņš ir. Kur tad viņš ir? Viņš ir. Ja tu esi atgriezies, viņš ir tevī. Tad, ja tu esi apmānīts, un tu tici tam. Dievs šodien tev pateikt, meklē izeju pie viņa. Pat, ja tu esi aklus no dzimšanas, pat, ja tev ir kaut kādas problēmas, nezinu, no kurienes, pat, ja tev ir, nezinu, kādas diagnozes, viņš saka, nomet nost apsūdzību sevī, nomet nost šo samierināšanos, celies cīņai, ej pret šo tumsu, ej pret šīm važām, ej pret to, nesamierinies. Tu esi sasniedzis kaut kādas līmeņus, varbūt ārēji kaut kas, varbūt tev iekšēji kaut kas notiek. Ārēji neredz vairāk, nu tāds pareizais kristiets, bet iekšā nav ritīgi. Un tu pats zini, ka nav. Tu pieņem šo vārdu šodien. Nomet nost apsūdzību. Pasaki, es nomet nost apsūdzību. Apsūdzieties, apklust mani. Slimība vācies projām. Atkarības vācies projām. Prom no manis. Es nepieņem. Pat ja tev tās zīmes lipa, pasaki, bet vienāks, nē, es nepieņem. Pat ja es vēl tur kaut ko daru. Nē, mans glābējs ir dzīvs. Mans glābējs ir dzīvs. Mans glābējs ir dzīvs un neatliec to uz rītdienu un parītdienu. Pasaka, mans glābējs ir dzīvs. Mans glābējs ir dzīvs. Mans glābējs ir dzīvs. Viņš stāv man blakus tāpat, kā pie šī aklā. Viņš man tāpat ir blakus. Man nav jāsamierinās ar slimību. Man nav jāsamierinās ar atkarību. Man nav bet tikai viens ir. Vai tu patiešām gribi tikt ārā? Vai tu patiešām gribi tikt ārā? Ja? Un tiem nav jāsaka, es zinu, ka cilvēks, teiksim, ar slimību vai ar kaut kādu atkarību, kas viņam visi saka, vajag šitā, vajag tā, vajag vēl kaut ko. A tu visu laiku pa galvu iet tā diagnoze. Tev pa galvu iet jau, nezinu, kāds video. Tev pa galvu jau iet jau, nu, nevis debesu valstī, bet kapliči. Ja? Un Dievs saka, nomet nost to. Nomet nost to. Es esmu Dievs tev dzīve un dzīve pārpilnībā. Tas nozīmē, ka tu baudīsi šo dzīvi. Tev nevajag baudīt šo skābos augļus. Saka, atsakos. Man ir savā dzīvē manas lietas, ar kurām es arī cīnos. Tad es pagurs, es atkal cīnos. Ir kaut kāds, ko es esmu izcīnojusies jau, bet ir daudz, ar kurām vēl jācīnās. Tāpēc es mēģinu būt šis izsūtīties. Es mēģinu būt arī cilvēks, kas pie citiem cilvēkiem atnēs šos dieva darbus. Ja? Lai caur mani iziet šie dieva darbi pie cilvēkiem. Un es gaidu, ka Dievs pie manis atsūtīs to cilvēku vai to sūtīto. Un es pati cenšos būt tur, kur ir šie sūtītie. Es braucu uz konferencēm, es meklēju kādas internetā konferences, kuras nevar aizbraukt. Es meklēju vārdu, kāpēc? Tāpēc, ka nu, tas viss var mani veidot par uzvarētē. Tas ir tas karogs, kas manā karā man ir vajadzīgs. Es negribu nolaidu šo karogu. Nenolaidu karogu. Dievs ir tavs karogs. Nenolaidu viņu. Neatdod, neļaujies, ka sātans tevi apmuļķo, un tu pilnīgi notiks kam. Tu sāc ticēt meliem. Patiesība ir kāda, ka viņš ir atnācis, lai tevi glābtu. No jebkādas situācijas, no jebkādas slimības. Tas notiek pie citiem, pie manis, nē. Nē, pie tevis arī. Tu vienkārši sadumpojies pie to slimību. Sadumpojies pret šo te atkarību. Sadumpojies. Pasaki, nē, negrib. Man ir apnicis. Tā, kad tu pat tiešām sadumtosies, ja? Tad Kristus būs ar tevi. Un tad būs moments, ka varbūt notiksies kaut kas tāds, ka tu nevar saprast, kurā momentā tas notika. Tu nevar notikt to mirkli, kad tas notika. Ja? Tu nevar saprast, kurā mirklī kaut kas noticis ar tevi savādāks. Bet mums ir jāgrib, mums ir jāalkst. Un to es nevaru ar varu iebūt cilvēkiem iekšā šodien šeit divkopu. Dievs vienkārši runā to. Apsūdzību nomet nost. Un gribi iet uz augšu. Tu esi sasniedzis līmeņus. Dievs šodien saka, ej uz augšu. Atrod jaunus mērķus tavā dzīvē. Es tev palīdzēšu šos mērķus ieraudzīt. Viņš tev ir devis dāvans, viņš tev ir nomērķējis. Man nav nekāda mērķa dzīve, nezinu, ko darīt. Dievs tev ir nomērķējis. Meklē, sameklē, kas tas varētu būt. Ja? Halleli, dod slavu Dievam. Viņš ir varens. Viņš mūs neatstāja. Viņš mūs neatstāja. Viņš nav atstājis ne tev, ne mani. Amen. Viņš ir varens Dievs. Viss tā domīgi palika. Tu esi labākais. Tu esi labākais. Tu esi mīļums viņam, zini? Viņš saka, mani mīļ, jā. Ja? Viņš ir vecākais no brāļiem, Jēzus ir, jā. Ja? Un viņš ir tas, kur vajadzētu paklausīt.
Jēzus Kristus vārdā mēs svētam Orenu, visu viņu ceļu. Mācītāju Orenu, viņš vakar jau atbraucis Latvijā. Un aizvakar, laikam pat. Un lai Dievs viņam ved pa Latvijas zemi, lai izliejās šī te sūtītā svaidījums, lai izliejās par šo zemi. Un mēs Jēzus Kristus vārdā sakārtojam savu laiku, savas dienas, lai mēs otrdienas vakarā pulkstenes septiņos varētu būt šeit. Un paņem līdzi vēl kādu cilvēku, pasaka, būs brīnum. Kā tu ticēsi, kā tu runās, tā arī būs. Ja tu atnāksi, tā nu kaut kā jāatnāk. Nu tā mācītē to čekas ievilks, ja es bijis. Nekas tavā dzīvē nenotiks. Čekas ar tavā dzīvē būs tikai. Saprot? Atnāc ar alkām, lai tev tavā dzīvē kaut kas mainās. Nāc katru svētdienu šeit. Ja tu būsi tik ticīgs, ka tu nāc katru svētdienu, un tu teiksi, Dievs, tu esi teicis, ka pie taviem altāriem tavi eņģeļi ir, kad ir šīs te Jēkaba kāpnes, kur eņģeļi staigā augšā un lejā, es gribu redzēt viņus. Tu zini, es ticu, ka vienu tu ieraucīsi. Bet ja tu negribi redzēt, tu vispār negribi neticis tam, ja? Tad tu vienkārši iedaug zāli, krēslus, nu beigās pats viņu iedos. Nu zupiņu kopā jauzēt. Nu, varbūt kāds sasvies, viņš parunāšu. Tad ir savādāk. Bet Kristus grib, lai mēs sanākam kopā un kopā redzētu viņu, lai šeit būtu zilos dīķis, saprot? Un katrs, kas te ienāk, lai viņš dziedinās. Saprot, kas ir? Mēs esam sūtītie. Jau. Viņš jau, tad, kad mēs kļuvām par Dievu bērniem, viņš saka, ejiet un sludiniet. Mēs esam sūtītie. Amen. Jūs esat vislabākie. Es došu vārdu Oskaram. Un lai Dievs svētī mūs ir kati, mēs tad iesim uz draudzi, jaunā paudze, otru draudzi, taisiesim mums jāiziet līdz turienai. Sakarā ar tām, ar mūsu Latvijas lielām pārmaiņām, kas notiks nākošu nedēļu sestdienu. Ar tām vēlēšanām, ja? Mēs arī esam, trietā Edvards, es un Kate, mēs esam sūtītie no tā kunga, kur iekšā tajos kandidātos. Un mēs ļaujamies to darīt. Kāpēc? Lai dotu izvēli cilvēkiem. Jaunu izvēli. Jaunu. Citādāk. Lai nebūtu kristiešiem jābalso par tiem, kas ir... necienīgi, varbūt tie ir morāliski, tu nespēji izvēlēties viņu, tu vienkārši nevar pats, tev rokas neceļās. Tad, nu, mēs esam sūtītie. Oskars runās tālāk, un es dodu vārdu viņam. Alleluja! Slavu Dievam par šo brīnišķīgo vārdu, un tiešām tā, kad Dievs mūs ir izvēlējis, ne? Šajā laikā, lai mēs katrs ik viens nesam Dievam savu slavu, ne savu godu, atdodam viņam, ne? Un tiešām, kad Dievs ir brīnišķīgs, ja mēs viņā, kad teikt, ieņemam viņu, ne, un Dievu vārdu, ne, un kad mēs viņu apliecinām savā dzīvē, ne? Un kad viņš ir, viņš darbojas, ne, tad mums tikai jāieraug un jāsaka savām dzīvēm. Kad Dievs ir dzīvs, kad Dievs ir tas, kas man atpirds, ne, no visa tā negatīvas, no visa tā vecā, viņš man mums ir darījis brīvs. Ne. Un tad, kad pašam tev no tā nu, jānotic tam vārdam, ko Dievs arī tev saka. Ne. Es viņus par savu dzīvi, es tiešām, es, kad atnācu pie Dievs arī, it kā, nu, es viņus pamet nosto visu veco, es pieņēmēju, es teicu, es vairs tā negribu dzīvot. Ne. Tas ir tas iekšējais mums tas stāvoklis, mums lēmums, kā mēs pieņemam, ka mēs paši sev pasakam, nē, es vairs negribu, tāpat šis aklais, es arī vairs negribu būt tāds. Ne? Un es ar to vārdu, kas tā pārdomāju, klausoties, ne, tas ir tas, ka mēs pasakam, mēs protestējam pret tā, kas mums varbūt, nu, ka mēs nespējam, ne? Mēs nevaram kaut kādas lietas savā dzīvē izdarīt, ka mēs pret tā protestējam, mēs pasakam, nē, es to savā dzīvē salaužu, jo nekas cits nevar to izdarīt kā tu pats, ne? Bet tikai tad, kad nāc Dievu priekšā, kad tu Dievam sāc lūgt, kad tu Dievu priekšā zemojies un tu meklē viņu, ne? Un caur šīm lūkšanām atnāk Dievs tad, ne? Es to ieraudzīju savā dzīvē, kad es kā tā darīju, kad gāju par Dievu priekšā, es kā lūdzu, es viņu meklēju, es redzēju, ka Dievs man ved uz priekšu, viņš man attīri, viņš man mācīja, viņš man ieved šie apsolījumos. Un tas ir tas Dievs dzīves to, ko mēs gribam, ko mēs arī sakām, mēs arī šeit runājam katru reizi. Ne?
slavu Dievam par šo vārdu, ne? Jo Jēzus ir tas, kas ir nācis uz šo zemi, lai mēs būtu atpirkti viņa asinīs. Ne? Viņa vārdā mēs esam brīvi. Ne? Un, lai Dievs sveitī mūsu mācītāji, lai Dievs vada. Ne? Viņas tāpatās ir šis laiks, lai ka mēs varam tiešām atdot savu balsi par tiem cilvēkiem, par ko mēs it kā zinām. Ne? Man personīgi, no mans puses, man patīkās tajā, nu, tas ir sestais saraksts, ja zin, nu, tas tā lapiņa, mums ir tur informatīvā, tāda bukleta, ko var palasīt. Ne? Bet man personīgi piesaist tas šajā sarakstā, kad šis cilvēks, kas tur it kā citi izsakās pa viņu, nu, tā slikt pa to šleseru, ne? Viņš tāds ar šitāds, ne? Bet viņš ir viens no tiem, kas ievieš uzņēmumu nodokli šo politiku, tāpatās kādreiz bija jāmaksā 25%, viņš to panāca uz 15, nav izteica, kad nu, tas nav iespējams un tā tālāk. Bet viņam ir šis redzījums, viņam ir šis te, ka viņš panāk un toreiz ar to panākot, ka teikt, valstī trīskārši pieaug. Nu, ne? Un viss sāk legalizēties, nebija šie 18-nieki, tie saucamie, kas tās naudas ir jau it kā vēl viņš šodien vēl pastāv, ne? Bet, nu, bet viņam ir šīs idejas domas attīstīt, tāpat lai nebūtu jāmaksā uzņēmumiem, ja viņš liek apgrozīmē, tad viņam nebūtu jāmaksā arī šīs 15%. Es domāju, tad arī, kad, nu, ja tu lietas, tāpat tās jau liek visu apgrozību, ne? Ja tā, nu, ir kas, kad ir vajadzīgs, ne? Bet, nu, tāpat tās lietas apgrozība, tas ir, nu, tas ir vajadzīgs. Ne? Un otra lieta, kas man tajā visā piesaista vēl to, ka viņš tomēr iestājas par šīm kristīgajām vērtībām. Ne? Un tas ir tas tāds galvenā tāda lieta, ko es skatos. Ne? Lai tur runā, varbūt katrs mēs kaut ko velkam savu deķu uz savu pusi kaut kādās lietās. Ne? Bet pats galvenais, kas man ir tas, kas man viņā piesaista tajā, ka viņš iestājas tomēr par šīm kristīgajām vērtībām un ka viņš ir tas, kas arī gāja, viens no tiem, kas gāja, ka bija kadreiz, ka bija šie homoseksuāli, tie praidi Rīgā, tie gājieni, ka viņš gāja pie prezidenta, teica, ka tāda ir jāizliedz. Viņš panāca tomēr uz 3 gadiem, ka tas nenotiekās. Man liekas, vai šogad, vai ir pagājuši jau tie gadi, jau, man liekas, nu tad, ka viņš to panāca, un kad atkal, man liekas, ka būs, ka varēs arī tie praidi notikties. Ne? Tāpēc mums ir jālūdz par to Dievu, ne? Lai tiešām mūsu valdībā ir ienākšie pareizie cilvēki. Ne? Lai ir tādi cilvēki, kas par to iestājas, nevis ir, kas vienkārši grib šīs vienadzimuma laulības, kas grib, kad varēs, nu, tādas lietas notikties. Ir tādi cilvēki, kas to grib. Tāpēc mums ir jāiestājas, mums ir jālūdz par šo valdību, lai tur nonāk šie pareizie cilvēki. Ne? Jo mēs nesakam, ka tev tieši jāiet ir par to vēlēt, ne? Bet tev ir brīvā šī izvēle. Lūdz Dievam to, kur tev, kas tev kā jādara. Ne? Lai nav tā, ka tu vienkārši paliec mājās un domā, ā, nu, paši kam man to valsts, bet, nu, tu būs, nu, palicis, tad tev nebūs, nu, tu var atdot savu balsu par tiem cilvēkiem, ne? Un tu lūdz Dievam, par ko tev ir jādod, ne? Un lai nonāk šie pareizie cilvēki, ne? Kas tomēr iestāsies par šo kristīgajām vērtībām mūsu zemē. Man tas galvenais vairāk saista, ne? Ne, nu, lai viņi tur dar, ko viņi kur grib, bet galvenais, lai tomēr viņi, lai mums ir šīs ģimenes stipras mūsu zemē, ne? Ka nevar ienākt viss šīs te, tas tie homoseksuālis, viss, ka var tādas lietas, ne? Lai tas tomēr tas iznīkst, ne? Un tā tas ir. Un man mācīja teica, lai es parunāju par finansēm, ne? It kā, un tātad, kā parasti cits saka, tad nepatīkam tēmu citiem, ne? Un tā tas, ne? Bet, nu, bet ar finansēm Dievs daudz lietas var pavērt mūsu dzīvē. Vaļā. Viņš var pavērt daudz lietas. Un ar finansēm notiekas arī brīnumi. Ne? Un tāpat es gribētu padalīties. Mēs varam atvērt psalmus. Psalms 140. Un man patīkās, ka Dāvids, viņš arī parasts cilvēks, ka Dievs viņu izredzēja. Un viņš vienkārši Dieva priekšā, ka nāca, viņam bija tāda pazemīga sirds. Un es tā, ka lasīju šo, es tā pārdomāju, un jo Dāvids arī bija, kas lūdz vienmēr. Un mums arī tāpatās, tā kā mācītāji teica, ka mums ir jābūt šīm lūkšanām, šīm attiecībām ar Dievu.
Ne? Ja mums būs šīs lūkšanas, šīs attiecības ar Dievu, tad mums vēl neuznāk šie stresi, kaut kādas lietas. Es jau vakar kuldīgākais sāstīju lietas. Es zinu, ka man arī vēlns ar kaut kādā manā ģimenei piezīvgās. Un arī uznāk kaut kādas stresi. Un tu to saproti caur Dievu vārdu, jo Dievu vārds runā. Ne? Jo Dievs saka, ka mums ir jāņem tas vārds, lai mēs esam kā māls. Mēs esam ik viens māls Dievu rokās. Un to mēs var izlasīt, to var izlasīt Jeremija 18, ne, no 1 līdz 6. Dievu vārds, kas saka, jo mēs esam māls Dieva rokās. Ne. Un tāpēc Dievs kaut kādā veidā māca, viņš tev iedo vārdu, viņš saka, nāc Dievu priekšā, lūdz un meklē viņu. Un, ne, un caur lūkšanām Dievs atnāks tev šīs mieres. Ja tu nāks Dievu priekšā, atnāks tev šīs mieres. Atnāks tavā dzīvē kaut kāda atrisinājuma, atnāks tavā dzīvē kaut kāds uzvars, ja tu meklēsi viņu. Un tāpēc arī Dāvids, te 140. Psalms, un otrajā pantiņā, jo Dāvids arī te lūdz, viņš vienkārši nāk Dievu priekšā, un viņš Dievam saka, izglāb mani, kungs, no ļauniem cilvēkiem, pasarga mani varas darbu darītājiem. Jo ko es tā sev piefiksēju, ko Dāvids darīja, un es sevi tā pierakstīju, jo viņš arī viņš lūdz, viņš saka, izglāb mani. Un tāpat mēs tik viens varam Dievu priekšā lūgt, tur redzi, tu zini savu situāciju, tu zini savu kaut kādu lietu, un ne, ka caur ko tu eju, kāpēc tev varbūt ir nemieris, kāpēc tev varbūt ir šis un tas, varu, kāpēc man neiet kaut kas, vai vēl man kaut kas nepadodās, vai kaut kas man nesanāk, ne? Un tad Dievam var lūgt, Dievs, izglāb man, palīdz man, lai manā dzīvē tas nav, lai man aiziet projām kaut kāds stress, lai aiziet man projām kaut kāda slimība, lai tā, es nezinu, vai nu kaut kādas lietas, kas varbūt saist man, lai tas iznīks, lai vēlns nevar piezakties man. Ja tā ir vienkārši lūkšņa, jo Dāvids arī, viņš arī vienkārši lūdz, viņš izglāb mani. Un piektajā pantiņā te jākalī tālāk, viņš saka, pasargi mani. Un pirms tam te viņš teizuši, pasargi no varas darba darītājiem, kas lolos savā sirdī ļaunu un ceļ ik dienas karu. Viņi trin savu mēli kā čūskus, kā čūskas, odžu inde un dzēlos zem viņa lūpām. Jo viņš saka, jo ir apkārt šie apstākļi, kas to visu veido. Ne? Un ir cilvēki kaut kāda nodoma, varbūt tā, ka mācītājs saka, ar kādiem cilvēkiem tu būs kopā. Tāds arī tu pats lēnām paliecies. Ne? Un es atceros par savu dzīvi, kad es jau biju tāds, nezinu, kaut ko 13. Gadu, 14. Kad es jau biju iekšā kompānijās, kaut kādās gājā uz kaut kādām lietām, a tu jau beigās pats tāds arī paliecies. Tad kā tu ej tiem cilvēkiem kopā, tu redzi visu tās lietas, tu sāc lietot alkoholu, tu sāc piedalīties visādās nepareizās lietās, jo tu esi viņiem kopā. Un kā saka, ļauns sabiedrības samaitā šo labo tikumu. Jo Dievs, jo mums ir jābūt kopā šiem ar cilvēkiem, kas tiešām pielūdz, kas ieved, kas kurām ir šī ticība. Ne? Un tāpat arī Dāvids, viņš arī vienkārši lūdz Dievu, viņš saka, izglāb mani, kungs. No kaut kādiem nepareiziem cilvēkiem, vai nu izglāb mani no šīs, te, ko vēlns grib man teikt. Ne? Un te tālāk viņš saka, pietiņi, pasargi mani, kungs. No bezdieju rokām izglāb mani no varas darba darītājiem, kas domā sajaukt manas soļus. Jo ir, kas grib sajaukt kaut kādas lietas mūsu dzīvi, un tas ir vēlns, kas grib ielikt mūsu šo šaubas, šo neticību, vai ne, viņams vai nu darbā tev tur cilvēki tur var teikt, ne, kur tad tas Dievs ir, un ne, tā ko mācītāji ar to pašai runāja, teic, ne, kur tad tavs tas Dievs, un ne, kāpēc tev tur tā ir, un ne, kāpēc tev šita, kāpēc tev varbūt klibo, kāpēc tev varbūt tur šis vēl, un ne, jo mums ir jāpasaka savu dzīvi, nē, es tam tiešām nepiekrītu, es savu dzīvē to izvēru, un es to negribu ielaist sevī iekšā, ne. Šak pasargi mani, un tālāk te, ka mēs lasām, šak nekautīgi izliek man cilpas, valgus, viņi iztiep tīklu par ceļu malu un izliek man slazdas. Ne? Jo tāds ir vēlns, kas grib kaut ko mūsu dzīvē izdarīt. Un viņš grib izlikt kaut kādas lietas, lai mūsu vēl pazūst šī ticība, lai mēs vairāk raizēties, lai mēs vairāk ieiet kaut kādās, nu es nezinu, nu, grūti stresos, nomāktībā, ne, ka mēs neredzam šo ceļu. Bet Dievs ir nācis, viņš mūs ir atbrīvojis. Nu, Jēzus mums nav atbrīvojis. Un 7. pantiņa, te viņš arī, kad Dāvids, viņš nāk, un viņš saka, mēs te var palasīt 7. Es saku uz to kungu, tu esi mans Dievs.
Jo viņam iekšā viņš zināja, ka ir Dievs un ir kaut kas lielāks par visiem šiem apstākļiem, kas viņam nāca virsū. Jo Dāvids bija, kas lūkš, viņam arī bija šie ienaidnieki, kas viņam vienmēr uzbruk, kas viņam gribēja kaut ko darīt pāru. Ne? Un tāpat tās arī mēs varam, es saku uz to kungu. Jo mums ir jābūt šim stipram, pamatam tam Dievam, Jēzum Kristum. Ja tu zinās, ka Jēzus Krists, kas ir tas var, kas Bet kā tu tiecies, ka viņš ir tas, kas tev atbrīvo, ka viņš ir tas, kas tev paņem nost, nu, viss šīs apsūdzības, šīs iekšējās, var teikt, kas mums rodās, ka liekas, varbūt es pārāk māc kaut kas, vai vēl kaut kas, vai ne, kad jo vēlns ir tas, kas mums apsūdz iekšēji. Bet tu var, ja tu zini šo Dievu vārdu, tu vienkārši citēji to savu dzīvē. Un Dāvids arī, viņš vienkārši lūdz, un viņam bija šī sirds lūkšana. Viņš saka, es saku uz to kungu, tu esi mans Dievs. Klausies, saka, kungs, mana sirds lūkšanas balsi. Jo viņš nāca Dievu priekšā. No sākuma, ja mēs palasam vēl to Bībeli, ka lasam par Dāvidu, viņš bija tāds cilvēks, tā kā nāca viņam visu kaut kādu uzbrukumu, viņš gāja karā, viņš gāja vispirms meklēt Dievu. Ne? Viņš gāja lūkšanās. Ne? Viņa nesa šos upurus Dievam. Ne? Viņš pienesa Dievam šo upuru un caur šiem upuriem, tā kā Dievs uzlūko arī mūsu dzīves upuri, atnāca šīs uzvars viņu dzīvē. Ne? Atnāca šī uzvara viņu dzīvē. Un tāpēc mums ir vajadzīgs šīs lūkšanas, ka tu nāc Dievu priekšā. Vai nu tagad tu nesi Dievam šo ziedojums vai šo upuru, var teikt, ne? Vai tu nesi Dievam desmito tiesu, tas arī kā liels upurs ir, ka Dievam, ka tu atdal no sevīm. Kad tu to nesi Dievam, tu var vienkārši ieliec Dievu rokās un lūdz pēc tā. Kungs, es paļaujos tikai uz tevi. Klausies, ar kungs, manas sirds lūkšanas balsi. Ne? Mums ir jāiemācās ielikt to Dievu rokās, lai Dievs redz mūsu sirdi, lai viņš redz mūsu lūkšanu, tā ka mēs lūdzam pēc Nu, pēc palīdzām, ja mēs lūdzam, ka mēs nesam šupra, jo viņš ir mūsu blakām. Un kungs, mans varenais glābējs, tu apsedz man manu galvu cīņas dienā. Ne? Viņš saka, tu apsedz šo, ka tu ies kaut kādās lietās, tu ies, ka viņš tev apseks, ka viņš būs tev blakām. Nedod kungs bezdiemu, kas ko tas kāro, lai neizdos viņa ļaunais nodoms. Kad viņi paceļ galvas visapkārt ap mani, nelaime ne par ko viņu lūpas runā, lai krīt uz viņiem pašiem. Ne? Jo viss, ja tu zini savu Dievu apsolījumu savā dzīvē, viss, ko kaut kādu cilvēku nodomu, ko es gribu darīt, jo uz viņiem pašiem tas krītīs atpakaļ. Jo Dievs redz visu tavu lietu, un Dievs svētīs tevi vienāk tālāk, ja tu iekšē neturēsi šo ļaunumu pret tiem cilvēkiem. Tāpēc manā dzīvē bija tāda viena situācija, kad es jau kaut kad, nezinu, pagājušajā gadu, kad man, es pats nodarbojos ar mežistrādu, no mežiem, un man nozaga vienu kravu, kokmateriālu kravu, un es it kā caur cilvēkiem, es uzzināju, kas tas par cilvēku arī ir, un beigās, un es it kā zinu, es zinu, par mani kuldīgā šeit dzīvā, es zinu, kas tas tāds ir, un. Bet iekšēji, es nekārši, lai tā rodās gribās, nu, tomēr, nezinu, aizbraukt, iedod un tā tālāk. Ne? Bet vēlns runā manā sirdī iekšēji, jo tas vēlns grib iesēt kaut kādas nepareizas lietas. Un es Dievam lūdzu, Dievs, tu redzi šo cilvēku, tu redzi, nu, labi, es viņu pieķēris nav, bet savu zināmu amotiem, es sakal, zinu, ka tas bija viņš, jo, kad nu, visu tā mašīna, zinu, kas tur runāts, kas ir gribējuši stāvēt uz vaktiem, vienkārši, viss tas vienkārši ir, nu, man pateikts, kas tas ir, ne, tām lietām. Un es zinu, tu, un es Dievam lūdzu, es tu ieliku Dievu rokās, Dievs, es ar to nabagāk nepalikšu, es savā dzīvē. Un es negribu sabojāt savu sirdi, lai manis, lai būtu tāds iekšējs tāds, nu, kā teikt, nu, tāds, kad, nu, es no tā gribu atbrīvoties, lai man nebūtu tāds, es laiku dusmas, lai manī tas nebūtu. Un es teicu, Dievs, es ielieku to tavās rokās, es ar to nabagāks nepalikšu, es zinu, ka tu man svētīsi tāpatās. Jo Dievs man Dieva arī vārdu, viņš saka, atstāj to Dievu rokās. Un tas, es skatoties uz cilvēku tāpatās, nu, viņam pat nekas labāks neiet, viņš nu, viņam, nu, Nezinu, tāpatās viņam nekas labāk nenotiek viņa dzīve. Bet es zinu, ka Dievs man tāpat man sveit tālāk. Ja mēs ticam šim Dievu vārdam, ka Dievs ir tas, kas sveit, jo viņš ir tas, kas noliek šos ienaidnieks mūsu kājām apakšā. Ne? Un tāpatās tā, ka Dāvids, viņš arī viņš vienkārši lūdz Dievu, viņš ielika Dievu rokās. Ne? Un viņi paši arī iekritīs savā bedrē. Viņi katrs pats iekritīs savā bedrē. Es zinu, ka man Dievs vedīs tālāk, ne? Un kad es redzēšu, ka Dievs savā godību, savā dzīvē, ne? Un 11. pāntiņā, kad teiks, lai krīt uz viņiem kvēlojušas ogles, lai viņš met viņus ugunī, ūdens plūdos, ka viņi vairs neceļas. Un to Dievs
ir laika, Dievs tāpatās nolikst viss savās vietās. Un, ne? Bet galvenais, mums ir jāsargā savas sirds, lai tavā sirdī nav šis, te, kad teikt, rūgtums, lai tavā sirdī nav šis, te, kad tu staigā tāds nu, iekšēji, jo Dievs grib, lai mēs tā atraisamies. Un, ne? Un 14. pantī, kā teiks, tiešām taisnais teiks tavu vārdu. Siršķīs tie pastāvēs tavu vaiga priekšā. Jo Dievs redz tavu sirdi. Ja tu nespēji no tā atraisīties, tavs sirds vēl nav brīva no kaut kā. Jo Dievs grib, lai mūsu sirds atraisās, lai mēs esam brīvi no tā, kas, nu, jo Dievs citreiz mūs pārbauda. Daudz dažākās lietās. Ko tu darīsi tādā situācijā? O, tu nezini. O, tev kaut kas notiksies. Ko tu darīsi? Tu zinās, ka tas tas cilvēks. Bet ka tu jāiemācās no tā atraisīties, jo Dievs ir tas, kas pieļauj kādreiz tādas situācijas mūsu dzīvēs. Ne? Bet Dievs viss lietas kontrolē. Tāpēc tas Dievu vārds saka, viss mums nāks tikai tik un tā par labi. Ne? Un tāpēc Dievs vārds, ka viņš lūdz Dievu priekšā, ieliec Dievu rokās, savu dzīvi, savu upuru, jo Dievs atnāks uz tavu sirds upuru. Viņš atnāks uz tavu upuru. Un 141. Salms nākamais te ir un te Dāvids arī viņš vienkārši lūdz, un te otrā pantiņā teica, mana lūšana, lai nāk tavā priekšā, kā kvēpināmais upurs, mana roku pacelšana, kā vakara upuris. Un ja mēs tā padomā, kas tas ir, tas, ka tu nāc Dievu priekšā, viņš saka, mana lūkša, lai nāk tavā priekšā, kā kvēpināmais upurs, ka tu ado, ka tu nāc Dievu priekšā, tas ir tavs upurs, tu vienkārši meklē Dievu tuvumu, tu vienkārši Dievam lūdz, ne? Lai atnāk uz tavu upuru. Vispirms jābūt šī lūkša, mana roku pacelšana kā vakara upurs, tā kā tu Dievam nes šo upuru, kas ir tavās rokās, ne? Viņš redz, un te tālāk teica, pasargi, ja kungs manu muti un sarga manas lūpas, neļauj manai sirdī griezties uz ļaunu, ka es nedaru grēcīgus darbus kopā ar ļaundariem. Mēs it kā varam, nu, kā teikt, nu, tā kā es varēju darīt ļaunu, es zināju, kas tas pa lietam, bet Dievs negrib, lai mēs tā rīkojamies. Un Dievs kaut ko citu grib mums iet, un viņš saka, no viņu saldumiem es negribu neko baudīt, lai taisnais mani sit kā kad, lai taisnais mani sit, tā būs mīlestība, un lai viņš mani pārmāca, tā būs eļus galvas, tam, lai mana galva neliedzas. Tomēr es vienmēr lūdzu, lai viņi man nenodara ko ļaunu. Astotajam, bet manas acis raugās uz tevi, kungs, mans dievs, es paļaujos uz tevi, neatstum manu dvēsli, pasargi mani no slazdu valgiem, ko viņi man grib izlikt. Bez dievi, lai krīt, paši savos tīklos, ne? Lai šie ļaunās lietas, kas tavā dzīvē nāk, lai viņi paši krīt savos tīklos. Un tu tic, ka tu nesi Dievam šo upuru, tā kā Dāvids saka, ka tu nesi savu roku, lai tas ir ieliec Dievu rokās arī šo lūkšanu par to. Ne? Tad sagatavo to savās rokās šo upuru, ieliec viņu Dievu rokās un lūdz Dievam. Lūdz, lai atnāk uz šo upuru, lai šo upuru atnāk Svētais Gars manā dzīvē, lai viņš pagodinās, lai Dievu uzvars atnāk par vēl kaut kādām apstākļiem, par lietām, atnāk šīs uzvars. Jo Dievs grib tev, ja viņš vienmēr mums ir blakām. Un kad Dāvids, viņš vienkārši nāca Dievu priekšā, viņš lūdz. Viņš lūdz, viņš saka, izglāb mani, pasarg mani, lai man sirds lūkšana ir uzklausī. Un tas ir pats galvenais, lai mūsu sirds lūkšana Dievs var uzklausīt. Un ja tu esi atraisījies no visu tā kaut kāda nepareizā, ko mācīja teica, lai aiziet projām šis apsūdzētāji gars vienkārši, nu, lūdz to Dievam, ieliec Dievu rokās. Un tā, ka mēs, ja tu sagatavo savu upuru rokās, mēs iesim tajās lūkšanās, pēc tam mēs, nu, nes. Un ka būs šīs lūkšanas, mums spēlēs, var kāds muzikants atnāks paspēlēs. Kaut ko uzspēlēs. Un vienkārši lietas Dievu rokās. Viss savas lietas, apstākļas, vai no tev, es nezinu, varbūt tev kāds kaimiņš vai kāds draugs ir kaut ko tu iekšēji, kaut kāds apvainojums, vai tev ir kaut kāds vēl pret kādu, vai nu. Dievs saka, atstāt to, lai ienāk tavā sirdī šī dziedināšana. Halleluja, Tevs. Es to pateicamies, kungs Jēzum.
ka mēs varam Tevs nākt Tavā priekšā, kungs Jēzu. Mēs Tev pateicamies, Svētais Gars, kungs Tevs. Mēs pateicamies, Tevs, par Tavu žēlastību, par Tavu mīlestību, Tevs, ko Tu mums mācis savā vārdā, kungs Tevs. Ka mēs varam nākt Tevs Tavā priekšā, Tevs. Ka mēs varam nākt Tavā priekšā sagautot savu sirdis, kā upur, kā lūkšana, kungs Tevs. Ko tad Tevs atnāks uz mūsu rokus, ka mēs nesam Tev Tevs šos upurs, ko mēs lūdzam Tev Tevs, lai Tu Tevs mums došo izdošanas, lai sabrūk mūsu dzīvē viss tas, kungs Tevs, kas aiztur tavai, kas aiztur kaut kādu dziedināšanu, kas aiztur, kungs Tevs, tavu labvēlību, kas aiztur kaut kādas lietas mūsu dzīvē, Tevs, lai tas iznīks Jēzus Kristus vārdā, kungs Tevs, lai nobrūk Tevs visu šie mūri, lai sabrūk, kungs Tevs, visu vēlna nodomu, kungs Tevs, ap mūsu pilsētu, ap mūsu zemi, kungs Tevs, ap mūsu ģimenēm, kungs Tevs, lai tavs svētais gars var parādīties, Tevs, lai tavs darbi lielies un varen, kas var izlieties par mūsu zemi, kas var izlieties, Tevs, par mūsu pilsētām, Tevs, par mūsu ģimenēm, kungs Jēzus Kristus vārdā, Tevs, mēs nākam Tevs Tavā priekšā, Tevs, un mēs Tev lūdzam, svētais gars, Tevs, atnāc Tevs uz šo sirds lūkšanām, kungs Tevs, atnāc, kungs Jēzu, mēs Tev pateicamies, Tevs, mēs pateicamies Tevs par šo Golgātu krustu, kungs Tevs, ka Tu Tevs aizdevis savu dēlu, kas aizgāja līdz garam, kas nomir Tevs par mūsu grēkiem, kas nomir par mūsu slimībām, Tevs, ka viņš mūs ir atpircis no visu šī apsūdzētāja, Tevs, kas mūs apsūdz, ka vēlns grib mums kaut kādā veidā piezogās, Tevs, ka viņš saka, ka mēs neko neesam, ka mēs neko nevaram, Tevs, mēs tu mūs esi atpircis, nu tā, Jēzus Kristus vārdā, Tevs, mēs Tev pateicamies, Jēzu, mēs pateicamies Tev, Jēzu, ka Tu mūs esi atpircis, Jēzu, halleluja, halleluja, sidabolora masakala manžana pakeja, Eta pasina mandora pasaka la bajara bakei. Halleluja, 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 Tevs. Tevs, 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 Tevs. Mēs nākam Tavā priekšā, Tevs. Mēs nocam ceļus Tevs Tavā priekšā, Tevs, lai Tavs svētais gars atnāk Tevs mūsu sirdīm, kungs Tevs. Uz mūsu šiem upuriem, Tevs, un ka mēs, ko mēs nesam Tavā, uz Tavu aldāru, kungs Tevs. Ko mēs nesam Tev, uz Tavu aldāru, Tevs, atnāc Tevs. Pieskaries, Tevs, lai atnāk šīs uzvars, kungs, Tevs, lai atnāk uzvars, Tevs, Jēzus vārdā. Halleluja, halleluja, Jēzu, halleluja, halleluja, Jēzu. Mēs Tev lūdzam, svētīgs, kas atnāc Tevs un pieskaries Tevs. Atnāc Tevs un pieskaries, kas sauc uz Tevi, kas sauc Tevs uz Tevi, kas meklē Tavu, tā Tevī Tev šos atrisinājums Tevi, kas meklē Tavā vārdā Tev šo dziedināšanu, kas meklē Tavā vārdā šo brīvību, kungs Tevs. Halleluja, halleluja, kungs Tevs. Nevis šie grēki, kungs Tevs, tie, kas apslēdzi Tevs, kā šis aklais Tevs, ka viņā radās šī ticība Tavā vārdā, Tevs. Notikās šie brīnumi viņu dzīvē, Tevs. Un palīdz, lai cilvēkiem ienāk šī ticība, Tevs, Tavos vārdā, Tavos apsolījumos, Tevs. Ka viņi notic, Tevs, tajā, kad ko Tu saki, Tevs, kad visi nomirs par mums, Tevs, kad es dāvāju šo brīvību, Tevs, kad es dāvāju šo pārpilnību, Tevs, kad es dāvāju, kungs, Tevs, kurš šo Tevs, par visiem šiem apstākļiem, Tevs, jo vēlns ir tas, kas grib nākt zakt un laupīt, Tevs, kas grib nolaupīt mūsu šo ticību, Tevs, kas grib nolaupīt šo vārdu, kungs, Tevs, kas grib nolaupīt mūsu šos apsolījums, Tevs, kas ir Tavā vārdā, Tevs, lai mēs, nu, mēs nesakam tos, lai mēs tos necitējam savās dzīvēs, Tevs, Tevs, mēs tos izārdam, Tevs, mēs sagraujam visu vēlu nodos, ko vēlns grib darīt pie mūsu dzīvēm, Tevs, lai šie upuri Tevs sagrauj, kungs, Tevs. Lai šī upur Tev sagrādā visu vēlu nodomus, kungs Tevs. Kirabas sola rabaka rabasa laba džana bankeja. Edabas sirabas no rabaka rabasa laba džana banka rabaseja. Lori nabas ikina man lo rabasa laba džana bankeja. Ej, jasina man lo rabasa kalama džana manžej. Kirabas sola rabaka rabaseja, Tevs. Mēs Tev pateicamies, Tevs. Un sveitī Tevs mūsu zemi, Tevs. Sveitī mūsu Latviju, kungs Tevs. Sveitī mūsu zemi, sveitī mūsu Latviju, kungs Tevs. Sveitī, lai Tavs miers, kungs Tevs, mūsu zemē, Tevs. Sveitī, lai Tavs miers mūsu zemē, kungs Tevs. Lai Tavs Jēzus Kristus asins, kungs Tevs, par mūsu zemi, Tevs. Lai starp kristiešiem, Tevs. Lai kristiešu Tevs ir vienotība, kungs Tevs.
lai Kristies uz Tevs ir šī vienotības, ka mēs varam nākt kopā lūgt Tevs par mūsu zemi, Tevs, ka mēs varam lūgt kopā par mūsu zemi, Tevs, lai Tu, Tevs, apsargā mūsu zemi, lai Tu apsargā mūsu Latviju, lai Tu apsargā mūsu bērnus, Tevs, lai Tu apsargā mūsu tautu, Tevs, lai vēl un nodom, Tevs, šeit mūsu zemē nevar piepildīties, Tevs. Kita pa sovra bakeja, sova vančana bankei, posi da mandora masala bankei. Halleluja, halleluja, Tevs. Lai Tavs mirs, Tevs, par Ukraiņu, kungs, Tevs. Lai Tavs mirs par Ukraiņu, kungs, Tevs. Lai Tavs mirs par Izraēlu, kungs, Tevs. Lai Tavs mirs par šim zemēm, Tevs. Lai aiziet projām viss šķelšanās, šis šķelšanās gars, kungs, Tevs. Lai aiziet projām viss šie te spēki, kungs, Tevs, kas grib rādīt kaut kā šos muskuļus, Tevs. Lai tas iznīgs, kungs, Tevs. Lai Tavs mirs atnāk šajā zemē, Tevs. Lai nav šīs asins izliešanas Ukrainā, Tevs. Lai nav, kungs, Tevs, vēl un nodom, Tevs, nevar piepildīties, Tevs. Lai Tavs svētais gars, Tevs, vada, Tevs. Lai Tavs žēlastība, mīlestība, Tevs, izlīst, kungs, Tevs, no cilvēku sirdī, kungs, Tevs. Lai izlīst Tavu mīlestību. Lai atnāk šīs mīras, lai atnāk šī vienotība, kungs, Tevs. Un mēs Tev lūdzam, Tevs, par mūsu Latviju, Tevs. Lai tiešām Tevs valdībā, Tevs, nonāk šie vīri, kungs, Tevs. Kas pieņem šos pareizos likumus, kas pieņem šos pareizos lēmumus, kas aizsargā šo valsti, kungs, Tevs, kas aizsargā šo likumu, kungs, Tevs, būt šajā laulībā, kungs, Tevs, lai ir šie pareizie cilvēki mūsu zemē, kungs, Tevs, un sveitību vādi, kungs, Tevs, mūsu zemē, Tevs, mūsu Latviju, kungs, Tevs. Kirāba solā, vārā, vārā, halleluja, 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 mēs Tev pateicamies, kungs, Tevs, mēs Tev pateicamies par šo mieru, ko Tu dāvā, kungs, Tevs, mūsu zemē, Tevs, tāpēc mēs nākam šeit, Tevs, viršie lūkšanas vārti, ko mēs lūdzam, Tevs, par mūsu zemē, Tevs, vai mūsu zemē ir apsargāt, Tevs, vai mūsos ir šī vienotība, kungs, Tevs, vai mēs lūdzam kopā par mūsu zemi, Tevs, lai Tu, Tevs, apsargāt, kungs, Tevs. Tu redzi mūsu sirds lūkšana, Tevs, ka mēs nākam Tavā priekšā un to zemojamies, ka mēs nesam šos upurs, Tevs, ka mēs tāpat tās vien nenesam, Tevs. Mēs Tev lūdzam, Tevs, par savām dzīvēm, Tevs. Mēs Tev lūdzam par Tavu tautu, kungs, Tevs. Lai Tu atnāc, Tevs, uz šiem upuriem, Tevs. Lai Tu atnāc un pieskaries, Tevs. Lai mūsu bērniem, kungs, Tevs, te bērniem nav jāpiedzīvo šīs krīzes, lai mūsu bērniem, kungs, Tevs, viņi, lai mūsu zemē viņi būtu svētīti, Tevs, ka mūsu zemē, Tevs, nenotiek šajā kari, kungs, Tevs. Mēs Tev lūdzam, svētais gars, atnāc, kungs, Tevs, atnāc, pieskaries, Tevs, lai Tavu žēlastību, Tavu mīlestību par mūsu zemi, kungs, Tevs, lai līst un nāk plūst, kungs, Tevs, no mūsu dzīvēm, kungs, Tevs, no mūsu sirdīm, kungs, Tevs. Kīdā pa sola, rabā salabā džēja. Hēdā pa sīnā man lorā man salabā džēnā man džēja. Kīdā pa lorā pa sīnā man lorā pa salabā džēja, kungs, Tevs. Mēs Tev pateicamies, Tevs. Nāc, kungs, Tevs. Lieto mūsu sirdis, Tevs. Atbild, Tevs, un pieskaries ikvienam, kungs, Tevs. Lai mēs esam tie, kungs, Tevs, kas tic Tev, kungs, Tevs. Lai mūsos, ka mūsos neuznāk šie nemieri, kungs, mūsu sirdīs, kungs, Tevs. Tā kā šis aklajam Tevs, ka viņš bija starp cilvēkiem, kungs, Tevs. Ka viņš bija starp cilvēkiem, Tevs, bet ka viņš atkal pazaudēja šo ticību Jēzum, Tevs. Bet, Tevs, lai Tavs vārds ir mūsos vienmēr, Tevs. Lai Tavs dzīvais vārds, Tevs. Šie apsoli, lai mēs to sakam, Tevs. Lai nekas to nevar nozakt, Tevs. Lai nemier, kungs, Tevs. Ne stresi, ne slimības, Tevs. Lai tas pazūd no mūsu dzīvēm, Jēzus Kristus. Lai atnāk šīs uzvars, Tevs. Caur šiem upuriem, Tevs. Caur šiem upuriem, caur mūsu sirds upuriem, caur mūsu sirds derībām, kungs, Tevs. Lai atnāk šī uzvars, Tevs. Pa visiem apstākļiem, pa visām problēmām, kungs, Tevs. Mēs Tev pateicamies, Jēzus Kristus vārdā, kungs. Halleluja, kungs. Amen. Amen, amen, amen. Mēs varam katrs paņemt savu upuri, nāc un... Kida pa solo mačana mačaja. Kida pa solo na pa sala mačana. Kida pa solo pa sala mačana mačaja. Kida pa solo na pa sala mačana mačaja. Solo na pa sina mačana mačana pa sala mačaja. Kida pa sina pa lora pa sala mačana mačaja. Kida na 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 pa se. Ori di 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 na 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 na. Oh, di di da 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 da
slava, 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 slava Tev, Jēzu. Mēs Tev pateicamies, Tev, no šo Golgā plus. Mēs Tev pateicamies, Tev, no šo vietas, kur Tu mūs esi atpicis. Ja Tavā, Tavā vārdā, Tevs, Tavos apsūdīgs, Tevs, ir šīs uzvars, Tevs. Mēs Tev pateicamies, Tevs, ka Tu sveitīji mūsu rokas, kungs, Tevs, kas, ka Tu sveitīji mūsu rokas, kungs, Tevs, ka mēs varam nest Tavā priekšā Tu šos upurs, Tevs, ka mēs varam atraut no sevīm, kungs, Tevs, un atvest nolikt uz Tavu altāru, Tevs, ka Tu saki savu vārdu, lai mēs neizdodamies, Tevs, par rītdienu, Tevs, lai mūsu vas nienāk raizes par rītdienu, Tevs, palīdz Tu, kungs, Tevs, lai tas sabrūk no mūsiem, jo vēlns ir tas, kad ir mūsos ielik, lai mēs zūdamies, Tevs, lai mēs baidamies par kaut kādām lietām, Tevs, lai tas sabrūk mūsu sirdīs, kungs, Tevs, lai tas iznīks no mūsu sirdīm, Tevs, visu, ko vēlns grib iesēt, Tevs, jo mēs ticam Tavam vārdam, Tevs, kad Tu saki savu vārdā, ka Tavas debesis ir par atvērtas, par katru ikvienu, Tevs, kas atnes šos upurs, kas atnes savus desmitās tiesas, Tevs, Tavā namā. Tavs debes logi ir atvērt, Tevs. Tavs debes logi, Tevs, ir atvērt par katru ikvienu, Tevs. Un lai nolīst Tavs žēlastību par katru ikvienu namu, par katru ikvienu ģimeni, kungs, Tevs, par katru ikvienu sirdi, Tevs, kas ir nes šo upuru, kungs, Tevs, Tavā priekšā, Tevs. Tu redz, kungs, Tevs, tu redz, kā Dāvids, ka viņš ar vienkārši lūdz, viņš likt Tavā priekšā viss šīs problēmas, viss šīs grūtības, viss šīs šo cilvēku sirdis, Tevs. Viņš likt Tavā priekšā, Tevs. Viņš iemācījās izsūdzēt Tev, Tevs, un palīdz katram cilvēkam, Tevs, izlikt no Tavā priekšā. Atdod šo nastu Tavās rokās, Tevs, lai viņš no šeienas izejot, Tevs, lai nokrīt viss šie smagumi, Tevs, lai nokrīt viss šie smagumi, Tevs, lai viņš no šeienas izejot, Tevs, lai viņai ir Tavs miers, lai viņai ir Tavs godīgs labs, lai viņai šis ir pilns ar Taviem apsolījumiem, Tevs, jo viņš var iznest ārā citiem pateikt, zini, ir dzīvais Dievs, ir šis dzīvais evaņģēlijs. Ir, kas var darīt brīvus, kungs, Tevs, un palīdz, kungs, Tevs, lai nokrīt visi ērkšņi mūsu sirdīm, visi daži, kungs, Tevs, lai šis vārds, kas šodien tik skanēja, kungs, Tevs, kas tik runāts, Tevs, lai tas var iesakņoties mūsu sirdīs, Tevs, lai tas var iesakņoties mūsu sirdīs, Tevs, caur šiem upuriem, Tevs, lai sabrūk Jēzus Kristus vārds, lai sabrūk visu vēlda nodomu, Tevs, viss ir daži, viss ir ērkšņi, Tevs, viss izceļmās, viss ietās sirdis, lai tas iznīks, Jēzus Kristus vārds, lai šis vārds, Tevs, iet katrai mūsos, kungs, Tevs, un tas strādā un darbojas, Tevs, ka mēs nesam šos augļus, ka mēs ieraugam savās dzīves, Tevs, ka Tu atbildi, Tevs, uz šiem lūkšanām, ka Tu atbildi, Tevs, ka mēs saucam uz Tevi, Tevs, ka tu paņem nos, kungs, visu nomāktību, ka Tu paņem nos visu šīs slimības, Tevs. Mēs Tev pateicamies, Tevs, mēs Tev pateicamies, Jēzus Kristus vārdā, Tevs. Amen. Amen, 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 amen. Halleluja. Halleluja, Jēzum. Sinam, alora, muģa. Halleluja, Tevs. Tu redz, Tevs, šis viss zīmīts, kungs, Tevs. Tu redz, Tevs, katru sāpi, Tevs. Tu redz, katru vajadzību, kungs, Tevs. Tu redz, katru, kungs, Tevs, kas šeit nāc un iemet, kungs, Tevs. Mēs liekam to Tavā priekšā, kungs, Tevs. Kīdāba, solāraba, salaba, džaraba, kei. Mēs liekam uz Tava altāru, kungs, Tevs. Mēs liekam, Tevs, uz Tava altāru, kungs, Tevs. Uz Tava altāru, kungs, Jēzu. Halleluja! Halleluja! Sīdā, balūrāba, keja! Heja, sīnā, balūrāba, keja! Erāba, sīnā, balūrāba, salāba, džaraba, keja! Heja, sīnā, balūrāba, keja! Jēzus Kristus vārdā, Tevs! Jēzus Kristus asinis, Tevs, par katru šo vajadzību, Tevs, lai cilvēku dzīvēs atnāk šie atrisinājumi, Tevs, lai atnāk dziedināšana Jēzus Kristus vārdā, Tevs, lai sabrūk visu vēlna nodomu, ko vēlns grib darīt Jēzus Kristus vārdā, lai atnāk šīs uzvars, Tevs, lai atnāk šie brīnumi, kungs, Tevs, lai atnāk šīs liecības, Tevs, lai cilvēki var liecināt, Tevs, ko Tu dar viņu dzīvēs, Tevs, savu šīm lūkšanām, savu šīm zīmītēm, kungs, Tevs. Kida basova raba keda baseja, eda basova bakela basala bajeja, eja si kida balora basala bajeja, eda balora basi kida basei. Halleluja, halleluja, mēs Tev pateicamies, Tevs, mēs pateicamies, Tevs, jo Tu saki savu vārdu, ka Tu esi mūsu ārsts un dziedinātājs.
ka Tu esi mūsu ārsts un dziedinātājs, Tēvs, kas nāk pie Tevis, kas ieliek Tavās rokās, Tēvs, Tu Tēvs pieskarsies, Tu Tēvs dziedinās, Jēzus Kristus vārdā, kungs. Amen! Amen! Halleluja! Slava Tam kungam! Amen! Halleluja! Es gribu pateikt, nebaidies, nezūdies par rītdienu, jo Dievs visas lietas kārtos, viņš rūpēsies. Man bija tāda interesanta bija, tā kaut kad pāris nedēļas apvaipīja, cilvēkiem vienāk raizes un bailes. Un cilvēkiem nav miers, un es biju pie notāra, viens cilvēks, tur tā dzird un klausos, es tur sēžu arī. Un šis cilvēks, viņš ir pārdot īpašu, jo viņš baidās par to, ka var mūsu zemē kaut kas iesakties, tāpēc viņš pārdot īpašu. Jo cilvēkiem nav miers. Un, bet miers var iedot tikai Dievs, un kad Dieva vārds arī saka, lai mēs nezūdamies par rīdē. Viņš vienkārši pārdo īpaši, lai būtu nauda, un tā, kad iepūk skries, lai šo aizmūt prom kaut kur, zin kā. Un kā cilvēkam jau domas nāk virsū, bet to grib panākt tikai vēlns, jo vēlns tās lietas grib panākt cilvēku dzīvēs. Un lai mēs, jo Dieva vārds saka, lai mēs nezūdamies par rīdē, jo Dievs ir tas, kas rūpēsies visām šīm lietām. Tāpat tās ir, ka Dievs redz visu tavas lietas, viņš redz un atnāks tavā dzīvē šī atrisinājuma. Slavu Dievam, jo caur šo upuri, kā Dāvids, caur lūkšanām, ka mēs nākam Dievu priekšā lūdzu, atnāk šīs uzvaras. Mēs varētu to līdz lūgt, mēs pasaukšu Egīles, mēs lūksim arī kopā visi par draudzes lietām, par draudzes vajadzībām, par siltumu, par ir iespēja, mums ir tāds projektiņš jāuzstājas, Egīles ar šiem pastāstīs. Jā, nāk ziema. Mums vajadzīgs siltums. Ļoti vajadzīgs siltums. Un tēvam ir viss līdzekļi. Viņš ar mūsu rokām viss var izdarīt. Ir tēvam vajadzīgs mūsu sirds un mūsu labā griba. Un Jēzus vārdā, lai aiziet jebkāda pretestība, jebkāds pretestīgs gars Jēzus Kristus vārdā. Kungs Jēzu, es Tev lūdzu, lai mūsos ir šī vēlma kalpot, lai mūsos ir šī vēlma celt Tavu namu, kungs. Lai šajā namā varētu skanēt Tavs dzīvais vārds, lai šajā namā varētu piepildīties visu, ko Tu, kungs, vēlēs izdarīt pie savas tautas, kungs. Lai Tu var pie savas tautas pagodināties, Jēzus vārdā. Lai šeit tiešām var notikt šie brīnumi un zīmes, kungs, kur notiks, neskatoties neuzko. Neskatoties ne uz ko, ne uz mūsu šaubām, ne uz mūsu masticību, jo Tu vairos mūsu ticību, Jēzus vārdā. Lai aiziet viss šīs šaubas prom no mums, Jēzus vārdā. Un mēs neļaušim Tev sādā nozakt mums mūsu ticību, mēs Tev neļaušim nozakt mūsu dziedināšanu, Jēzus vārdā. Jēzus Kristus vārdā. Jo mūsu kungs visas slimības paņem līdz krustā, visas slimības un sērgs. Piesis krustā, Jēzus vārdā. Jēzus vārdā. Kungs, Tevi ir visu mūsu vajadzību piepildījums. Kungs, Jēzus Kristus. Tevi ir viss, kas mums vajadzīgs. Tevi ir viss, kas mums vajadzīgs. Kungs, Tevi ir nepieciešama mūsu sirds. Mūsu grība, kungs, un mēs Tev sakam jā, kungs. Mēs vēlamies mainīties. Kungs, palīdz mums, palīdz. Tu redzi, kungs, kādi mēs esam radījumi. Tu zini, Tēvs, kādi mēs esam radījumi, kungs. Jā, mēs grēkojam. Mēs grēkojam bez mitas, kungs. Mēs runājam ļauns darbus. Mēs runājam ļauns vārds. Mēs daram ļauns darbus, Jēzus vārdā, kungs. Mēs lūdzam Tev piedot mums par to visu. Piedot, kungs. Piedot, kungs, un sūti savu vārdu. Sūti, kungs, savu vārdu. Lai tas ir kā apusei griezīgs, zobens, kas atdal no mums mūsu grēkus. Jēzus vārdā, lai aiziet no mums viss nešķīstais. Jēzus Kristus vārdā, lai aiziet no mums viss nesvētais. Tas, kas, kungs, Tev nav ciešams, kungs. Tas, ko Tu neieredzi, lai tas aiziet no mums. Jēzus Kristus vārdā, kungs, Tu neieredzi grēku, bet Tu mīli grēcinieks, kungs. Un tikai Tavās asinīs mēs esam taisnoti. Tikai pateicoties Tavai žēlastībai mēs varam pastāvēt. Kungs, un tu redzi, kungs, katrs cilvēks, kurš šodien šeit, Tavā namā, Tavā lūkšanas namā, pie Tava altāra, katrs ir nācis Tavu vārdēļ, ticības dēļ, ka Tu esi, kungs. Mēs ticam un paļaujamies uz Tevi, kungs. Un mēs sagaidīsim no Tevis. Mēs sagaidīsim no Tevis visu Tavu absolūtu piepildījumus, Jēzus Kristus vārdā, kungs. Mēs lūdzam, kungs, par pārdabiskām lietām, kungs, kuras notiks dabiskā veidā.
Jēzus vārdā, kungs, mēs lūdzam, lai piepildās visi šie apsolījumi, visi šie projekti, Jēzus vārdā, lai tavā namā ir patīkami uzturēties, lai šeit tiek turpināts un pabeigts visi šis remonts. Tam vajadzīja ļoti liela līdzekļa, resursi, Jēzus vārdā. Bet tu solī, kungs, ka namdari jau ir izsūtīti. Tu pateici, ka tie jau ir izsūtīti, kungs. Un mēs redzējam šo sākumu, kungs. Mēs, kungs, ticam, ka viss turpināsies, ka viss tiks pabeigts, Jēzus vārdā. Ka katru vajadzību tiks piepildīt un nepietrūks nekādu līdzekļu. Nevienam tavam projektam, Jēzus vārdā. Jēzus vārdā, mēs tev pateicamies, kungs, ka šeit būs siltums. Ka šeit tiks nosiltināta fasāde, ka tā tiks nokrāsta. Ka šeit būs skaisti, kungs, ka šeit būs patīkami uzturēties, Jēzus vārdā. Kungs, mēs lūdzam, lai tavu žēlastību šeit plūst, lai tavu mīlestību ir mūsos, kungs. Palīdz mums mīlēt citam citu, kungs, palīdz mums mīlēt citam citu, kungs, Jēzus vārdā. Palīdz mums paciest un panest citam citu, Jēzus Kristus vārdā, kungs. Kungs, maini mūsu sirdis, maini mūsu sirdis, kungs, Jēzus vārdā, kungs. Mēs tev lūdzam, kungs. Dārgais kungs, Dievs Jēzu, palīdz mums, palīdz mums mainīties tik tiešām, lai mēs neapliecinām neticību, lai mēs neapliecinām neticību, lai šaubas mūsos nemājo, kungs. Jēzus vārdā, Jēzus Kristus vārdā, mēs saistam visu to, kas nāk no velna, visu to, kas nāk no Sātana. Jēzus vārdā, slavu Tev, mēs pateicamies, kungs, par visu, ko Tu mums esi devis. Par visu, kas mums ir, kungs, paldies Tev. Paldies Tev, kungs. Jēzus vārdā par mūsu bērniem, paldies Tev. Slavu Tev, kungs, par katru dzīves dienu, kungs. Paldies par šo brīnišķīgo laiku, kas ir ārā, kungs. Mēs Tev pateicamies par gaismu, ko Tu mums dod, kungs. Slavu Tev, kungs, slavu Tev, kungs, slavu Tev, kungs, slavu Tev, kungs. Halleluja, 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 halleluja. Notiks visi šie brīnumi. Notiks. Tas kungs to ir apsolījis ar savu praviešu un mācītāju mutē. Un notiks. Jēzus vārdā. Amen, amen, amen. Paldies kungam. Un tagad mēs tātad ķersimies pie dievkalpojuma nobeiguma daļas. Pie pusdienām. Slavu Dievam. Slavu Dievam par to, ko Dievs mums dāvā. Un es īsi vēl gribu atgādināt, jo otrdien ir orenģis šeit, ne? Atvēlēt savu laiku, ne? Piepildīties ar Dievu garu, ne? Ar Dievu vārdu. Ne? Un tāpat tās vēl ir šī piekdiena ir šis seminārs, ne? To, ko mācītāji teica, ka apgūt tos, un tu var lūgt Dievam, lai Dievs jau tev gatavo šos cilvēks nākamos, ko mēs varam satikt. Un tāpat tās ir vēl, ir tur stāv arī, tur, man liekas, tāds lapiņš ir, ka tu var katru dienu iznīgi lūgt Dievu par kādu cilvēku vestīšanu. Ne? Un tur ir, man liekas, citās lapiņas kaut kur.